Tā, par dienas kārtību. Tātad informēju, ka klāti nākušie ar sarkanu krāsu iekļautie jautājumi. Proti no vairākas partijas deputātiem ir lūgums par izmaiņām attīstības komitejas sastāvā. Tad ir nepieciešami grozījumi administratīvo starpinstitucionālo nepilngadīgo lietu komisijā. Un ir tātad arī nepieciešams domas lēmums par atteikumu likteņgāzu projektam. Kā arī mums ir svarīgs jautājums par vēlēšanu komisijas sastāvu apstiprināšanu. Mums ir, tad es gribēju, ka līdzinājā komisijas vadītāja Bertmane atskrien un atstāsts kaut kādus savus apsvērumus tīri organizātoris, kā pareizi būtu veidlēt komisiju un būtu vieglāk lemt no lielu skaitu pieteikumu. Un viņa vārt tikai uz 3.30, ko viņa ir arī pedagogs un ātrāk nevar. Līdz ar to mana lūgums tātad apstiprināt 30 Viktoru jautājumu kā paldošu un skatīt, tad, kad ierodās ziņotāji, nē, bet pieaicinātā persona. Vai deputātiem nav iebildumi? Ah, un vēl bija izmaiņa, ka 24. Punkts, kas bija izsūtītajā programmā par bērndārza baseina remontu, viņš tiek svītots no dienas kārtības, bet iekļauts jautājumā par grozījumiem kārtējā gada budžetā. Tātad tas jautājums ir integrēts budžetā. Vai deputātiem nav iebildumi šādai dienas kārtībai un piedāvātājiem izmaiņām? Lūdzu nobalsot par ekrānā redzamo dienas kārtību. Kurš par? Vienbalsīgi, paldies. Skatām jautājumu numur 1, pārskats par pašvaldības darbu, ziņo pienākumu izpildītāju, izpilddirektoru Inika Henemānu. Tātad, sakarā to, ka izpilddirektors ir apmienājumā, tad šitai ziņoši par Vai deputātiem ir jautājumi par izpildu direktoru ziņojumu? Jautājumi nav. Paldies, pieņemam ziņojumu zināšanai. Otrais jautājums par ādažu numuru domu 17. Gada 25. jūlija lēmumu numuru 159 par nekustamo īpašumu Mastapreņu iela A un Stapreņu A iegūtam pašvaldības īpašumā ziņo Artis Brūvers. Lūdzu. Jā, labdien. Izpildu direktoru ziņojumu minēts, jo šī bija vienalākais atcerties Lompiņiem lēmumu, ka divi ielu aizņemšanā īpašanā izsola piepriežinos un bija noteikti stabilizējā 31 eiro. Es nomoju izsola, lai neaizķēja paspējams 101, un mastabiņi ielu arī 264, un izsola, lai neaizķēja 624. Mēs tās ielu, bet ir vēl neiešķēdā. Ir iegādājušas, ka citi īpašēmi šobrīd vēl vairs nevienu, Vai deputātiem ir jāsūt? Tur cīnējās dīvis laiku. Nu, labā lieta, mēs esam ieguvuši tādas, kas, kuriem ir pienākums to ielu savēst kārtībā un uzturēt. Bet... Jautājums, kāds mērķis viņi bija tad tajā? Es jau nezinu, tur jau solīja dīvis. Nē, bet daudz zināmi cilvēki. Jā, zināmi, kā manāk ar šo tad visu. Tad bez mums divi ir vairāk solīšu viens otru. Paldies, pieņemam informācijai, skatām izglītības kultūras, sports un sociālo jautājumu komitejā izskatīto jautājumu bloku. Trešais punkts par atteikumu veikt grozījumus saistošajos noteikumos ziņo Ināra Brieda, lūdzu. Ināra Brieda, lūdzu. Bērni, kuru brālis vai māsa ir bērndāsā, būtu uzņēmumi iestādē ārpus kārtas. Šis jautājums par brāļu un māsu prioritāti ir diskutēts vairākas reizes un nevienu vienu gadu, bet varbūt
ārpus tiesnīgā nosakot privilēģiju bērniem, kuru brālis vai māsa ievēr bērnu dārziņā, ģimenēm, kas audzina vienu bērniņu un kas ir rindā uz bērnu dārzi no bērna dzimšanas brīža, netikt ievērots vienlīdzības princips. Jautājumu izskatot izglītības kultūras un sociālo jautājumu komitejas sēdē deputātu atzinības bija negatīvas, tātad netika atbalstīt šis iedzīvotāju priekšlikums. Un lūdzu arī domu lēmt par to, ka mēs atsakam izskatīt grozījumus saistošajos noteikumos, saistībās šo iesniegumu. Jo deputātiem ir jautājumi. Lūdzu balsot par lēmumu atteikt izskatīt grozījumus saistošajos noteikumos numurs 11. Pārkūtas skolas vecuma un bērnu reģistrācija un izņemšana ādara no pašvaldības pirmskolas izglītības iestādēs. Kurš pār? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Ceturtais jautājums par pārmaiņām kultūras centra struktūrā. Ziņo Laila Raiskuma. Kultūras komitejā tika izskatīts un atbalstīts kultūras centra izmaiņas struktūrā, kas faktiski skar tikai un vienīgi amata apraksts un pienākums, un līdz ar to nomainījās arī amata nosaukums, kas pilnībā neietekmē augu budžetu. Vienkārši tas ir veikts tāpēc, lai efektīvāk izmantot darbinieku kapacitāti. Un tāpēc arī lūdzu domēju atbalstīt. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumu nav. Lūdzu balsot, kurš atbalsta kultūras centra struktūrā amatu reorganizāciju. Kurš pārāk? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu numuru 4. Par Ādera bērnu un jaunu sporta skolas futbola nodaļas reorganizāciju ziņo Kuķīte Tagnija. Lūdzu. Tagnija? Jā. Lūdzu. Šo jautājumu es sākam risināt ar šī gada martā, kad tika apziņāt tāda problēma, ka Ādera sporta skola nevar nodrošināt pilnvērtīgu treniņu procesu četrām sporta spēļu nodaļām. Un man nāc izlaicināt, jūs leidziet par to, ka futbola sekciju mēs varētu tā kā samazināt sporta skolā, jo bērniem ir iespēja tātad novadā trenēties vēl divos privātos klubos, arī tādas skolā ir šī interšķirības kultiņš. Un līdz ar to vairāk un sapulšanu rezultātā esam nonākuši pie šī lēciena, kad futbola mēs mazāk grupiņu mēs likvidējam šajā mācību gadā. Visi mazie bērni ir pārgājuši trenēties privātiem klubos, un divas lielākās grupas mēs atstājam pat skolā līdz apliecību par izglītību saņemšanu. Tātad, nu, maksimums vēl trīs gadi. Kādi jautājumi? Lūdzu. Ja mēs teiksim, atskatīsim tādu citu modeli,
mēs nevaram izpildīt šo te ministrijas prasību, ka katru gadu viņiem jaunu grupu, tāpēc mēs tieši iesaidāmies tieši kvartvēri. Drīkst es papildināšu Kerola aucām. Galvenokārt jau tas arī bija tādēļ, ka, kā jau tikko Dagnī teica, lai mēs tiešām nodrošinātu ministrijas prasības, mums nepietiek kapacitātes sporta zālēs, nav kur viņiem trenēties, un tad viņi nevar izpildīt normatīvus, viņi ne, nu, vienkārši tas tāds apgurts lokas, un tādēļ nācās par kaut ko izšķirties, un sporta skolas direktora apzvanīja pilnīgi visus, bērnu vecākus, kas ir izrunājās ar viņiem, un tad šis bija tas gala lēmums. Dažreiz arguments ir tas, ka tieši futbolā iznāk tā, tie bērni izmācās, viņi beidz 7. Gadu, viņiem nav turpinājums, tātad viņu futbola karjera sporta izglītības sistēmā ir beigusies. Tas nav īsti pat pareizi, tātad, ja tiešām mērķis ir laist bērns uz augstiem sasniegumiem, privāto klubu sistēma ir loģiskāka, bez beigām un arī ar labāku atlases sistēmu. Tātad mums ir tas godīgi jāsaprot, vai mēs veidojam veselību grupu sporta skolā, kur vienkārši bērni pavada laiku, vai arī tā ir karjeras ir rezultātu sistēma, bet šī sistēma nav jau valstiski izveidota ar turpinājumu. Mums nav, kam to bērns atdot tālāk. Tie, kas neies klubiem, tie var uz interešu izglītību. Līdz ar to, nu, te ir bišķi problēma, jā, un kopumā arī jāatzīst, ka tas, ka mūsu sporta skolā ir tik daudz sekcijas, kurām pietrūkst bāze, ir bijusi kļūda, pareizāk būtu fokusēties uz mazāku skaitu, bet kvalitāti un arī, nu, bāzes nodrošināšana. Viens no kritērijiem, kuru tad mazināt, ir tiešām, nu, kāds ir alternatīvs. Futbolam ir vienīgai trīs alternatīvs. Nevienam citam sportam tāda situācija faktiski nav. Varbūt basketbolam ir vēl paralēli kaut kādas iespējas iet privātā klubā. Bet citos sporta veidos praktizībā, nu, tāds izvēles nav. Vai varam balsot? Jā. Lūdzu deputāts, kurš atbalsta lēmumu, tātad 2017. Gada mācību gadā slēgt NT futbola grupas, futbola nodaļas grupu Andriša Bērna jaunatnes sporta skolā. Kurš atbalsta? Lūdzu personāla balsoju. Personāla balsojums ko? Kerola Daugas un Parki. Valērijas Blūmāns Parki. Jā, es Parki. Māris Piņģuks Parki. Pēteris Balzāns Parki. Pēteris Balzāns Parki. Aizkogas Parki. Viņš tagad saturās. Adrija Keja saturās. Karīgas Gudāvies. 10/3 saturās? Jā. 10/3 saturās. Paldies, lēmums pieņemts. Skatām attīstības komitejā izskatīto jautājumu bloku. Sastais jautājums par Ādražu nomu domas noteikumu. Par Ādražu nomu pašvaldības un jābūt zemes nomu projektu dzīvojumus. Labdien! Šis jautājums tika izskatīts attīstības komitejā un tika atbalstīts. Lūdzu atbalstīt šo noteikumu pieņemšanu. Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu balsojam, kurš atbalsta saistošos noteikumus par Ādražu nomu pašvaldības neapbūvētu zemes. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies, skatam jautājumu numuru 7. Par Ādražu nomu teritoriju esošās pašvaldības kapsētu darbības un uzturēšanas kārtību. Ziņo jūs un Kalnos. Šis jautājums tika izskatīts attīstības komitejā un tika atbalstīts. Lūdzu atbalstīt, lai varētu tālāk sūtīt uz augstāk stāvošām instancēm. Vai deputātiem ir jautājumi par saistošajiem noteikumiem par kapsētu darbību? Lūdzu balsojam, kurš atbalsta saistošos noteikumu apstiprināšanu un sūtīšanu uz vidas ministriju apstiprināšanu izvērtēšanu. Kurš pat? Vienbalsīgi atbalsta. Paldies! Skatām jautājumu numuru 8 par atļauju izstrādāt detāļu plānojumu projektu īpašumiem Ābeļkrasta un Gaujas dārziem un Silas Grīmbergs. Lūdzu. Labdien, tad ir
ir saņemts juridiski personas iesniegums ar lūgumu atļaut izstrādāt detālplānu projektu īpašniekiem Ābē krasti Vāris dārzi. Šīs teritorijas atrodas vasarnīca tās māju apgūves zonā un mastāvu dzīvojumās apgūves zonā, kā arī apstādījuma teritorijā ir Dāvis. Izskatījām šo te iesniegumu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām tad atļaut uzsākt šo divu īpašumu detālu plānojumu projektu izstrādāšanu. Nu, pamatot apgūvu asarnīca saurūkumā dzīvuma apgūves zonā un mastāvu dzīvumās apgūves zonā. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu balsojam, kurš atbalsta lēmumu projektu uzsākt īpašumā Vēkās Grāvis dārzi detālu plānu un apstrādāt darbu uzdevumu. Kurš par? Es nepiedalos balsošanā. Paldies. 12, ne, 11 par, viens nebalso. Paldies. Skatām jautājumu numuru. Paldies, nākamais. 9. Par zemes ierīcības projektu apstrādāšanu nekustamajam īpašumam Grāvis iela 30. Zinās ilgības. Tā, ir saņemts juridiskas personas iesniegums ar lūgumu akceptēt apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumam Draudzības ielā 30. Izskatījām šo iesniegumu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumam Draudzības ielā 30. Nu, noteikti adreses un lietošanas mērķis. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav būs balsojumi, kurš atbalsta lēmumu apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumu un Draudzības ielā 30 sadalīšanai. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatām jautājumu numuru 10. Nākamais ir juridisks personas iesniegums ar lūgumu apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumu un Zelta ielā 8. principā. Izskatījām šo te projektu attīstības komitejas sēdē un rekomendējām pieņemt lēmumu apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašumu Zelta ielā 8 un noteikt adreses un lietošanas mērķus jaunvietojumā zemes ierīcībā. Vai par šo ir vēl kādi jautājumi? Deputātiem jautājumi nav. Lūdzu balsojumu, kurš apstiprina zemes ierīcības projektu īpašumu Zelta ielā 8 īpašumu sadalīšanu. Kurš par? Kurš par? Vienbalsīgi. Paldies. Lēmumu pieņemts. Skatām jautājumu 11. Paldies. Nākamais ir vairāk privāta personu iesniegumu, faktiski divi iesniegumi, līdz ar to drusku garāk stāstīšu. Tad tika saņemts iesniegums lūgumu izskatīt iespēju pārņemt koku ielu no pašvaldības īpašumā. Šobrīd ir vairāk no šajā gadienā 5 zemes īpašumās, ar 5 īpašniekiem piederoši. Lai to izdarītu, ir šīs zemes vienības jāatdala un jāapvieno vienā zemes vienībā. Tas ir koka iela un otra iela ir Gaujmals iela, kas arī ir privātā īpašumā daļēji. Diezgan gara diskusija mums bija attīstības komitejas sēdē par prasībām, kādas mēs izvirzītu ielas pārņemšanas gadījumā. Un šis jautājums tika atlikts uz domas sēdes, nu, papildus darbību veikšanai, lai vienotos par to rīcību, kāda būtu vajadzīga turpmāk, vai ir vajadzīga papildus lēmumam par zemes ierīcības projektu arī kādu vienošanos ar pašvaldību. Pieteicēji šajā te sarunu procesā mums bija vairākas tikšanās. Gala rezultātā izlēma, ka mērķtiecīgāk būtu veikt izstrādājot detālu plānojumu, pie viena risinot arī koku ielas 16, kur ir lielāka zemes vienība, sadalīšana, kam būtu arī nepieciešams izstrādāt detālu plānojumu. Vienojamies, ka principā mēs šo jautājumu esam skatījuši attīstības komitejā, arī piedāvājuši detālu plānojumu izstrādi, kas risina precīzāk visus šos te jautājumus, arī jautājumu par ielu, respektīviem segumiem, platumiem, komunikāciju izvietošanu, tam līdzīgi, ko nerisina zemes ierīcības projekts.
Un detāla plānojuma izstrādes procesā ir arī iespēja panākt vienošanos starp īpašniekiem, arī par pārējās koku ielas attīstības scenārijiem. Un detāla plānojuma noslēgumā tiek slēgts administratīvais līgums, kurā tiek noteikti gan izplanošanas kārtība, gan izbūves secība, gan arī nu, parametri izbūvējumiem objektiem. Līdz ar to šis ir principā daudz pareizāks risinājums, ja šo te jautājumu risināt ar detālu plānojumu projektu. Līdz ar to ir sagatavots jauns lēmumu projekts, kā uzsākt šo te īpašumu detālu plānojumu projektu izstrādāšanu. Tur ir uzrakstīts arī par kādiem mērķiem tas tiek darīts, ne tikai lai atdalītu ielu, bet arī lai pamatotu perspektīvo ielu. Nu, parametrs nepieciešamās komunikācijas. Un ir sakratot arī darbu uzdevumu detālu plānojumu projektu izstrādāšanā. Vai par šo ir kādi jautājumi? No. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsojam, kurš atbalsta lēmumu uzsākt mākstumā jūkšanu koku ielā 15, 16, 17, 19 un 21 detālu plānojumu projektu izstrādi, ka mēs pamatot ielu izstrādi un īpašumu koku ielā sadalīšanu. Sadalīšanu un attīstīšanu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Paldies. Sākam. Numur 12. Par iespēju piešķirt nomā zemes gabalu. Par zemes gabalu piešķiršanu nomā Veipiedi Vember ziņo Brūvers. Jā, šis jautājums tikai izskatīts attīstības runāšu komitejā un es sagatavot savu projektu šajā Vember maiznīcas šo zemes gabalu šis nomu kā lūtības atbalstu. Tātad tas ir īpašums pretīm Andriģu novadā domē mākslas skolai 500 kvadrā šajā vietā. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu balsot, kurš atbalsta lēmumu atbalstīt ieceru iznomāt zemes gabalu saskaņā grafisko piloti un uzdot saimniecības un infrastruktūras daļai publicēt mājaslapā Andriģu LV paziņojumu par nomas pieteikšanos uz nomu bez apbūves tiesībām. Nosakot iesniegšanas termiņu pieteikumiem līdz 17. oktobrim. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatāmies jautājumu numur 13 par Latvijas valsts autoceļu pārņemšanu pašvaldības īpašumu ziņu Ārkus Brūvers. Šis jautājums ar vairāk kārt mums izdiskutēts, vairākās attīstības sēdēs un bijuši pārvans arī valsts ceļiem un uzbiekš attīstības sēdēm pirmajā lēmumu, kad mēs ejam uz pārņemšanu valdījumā, bet slēgšanu, sadarbības līgu slēgšanu ar Latvijas valsts ceļiem. Un tad ir sagatavot savu projektu un mums atbalst. Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu atrīkšu. Man ir jautājums, varbūt tas saka, skar daļēji šo. Sakiet lūdzu, tā autobusu pietura, kas ir pie Maksimas, viņa paliek Latvijas ceļiem? Viņa Latvijas valsts ceļiem, jā. Nā, vienkārši skatoties uz to pieturu, tur ir blakus uztaisīts ļoti liels zālājs. Un cilvēki no autobusu pieturas pāri ir ieminuši ļoti plašu tādu taku uz Maksimu. Un vizuāli, tomēr tas ir centrs, ļoti nesmuk izskatās. Tur atkal ir posms, kas ir arī maksimāli pieturi. Atcerieties, kaut kā divi gadu atpakaļ bija Daira Popovas arziņoja, tur tas apgaismojums, kad gribējām pagriezt. Tas bija maksimums īpašumā, tas, kas tādu te zaļā. A, tu saproti, par es runāju, par to iemīto tādu. Tad tas skar Latvijas valsts ceļus un maksimums divas citas personas. Jā, bet tomēr domā par mums, ja, ka mēs pieļaujam tādu dubļainu taku, ja, jo cilvēki neiet kvadrātā. Varbūt kaut kā vajadzētu painteresēties, varbūt mums taču bruģis ir kāds palicis no Gaujas ielas. Mums ir. Varbūt mēs varam tomēr nobruģēt to
lai vizuāli būtu sakota. Kolēģi, ar pieturu man arī regulāri nāk no tiesa no viena iedzīvotāja visu laiku fotogrāfijas ar to, ka ir slapšs deņķīts un ka pieturā ir stikli vai vēl kaut kas, un mēs esam pa domas naudu un arī remontējuši, bet problēma ir, jo projām nu, viņa mums nepieder, mēs īsti nevaram ne labokārtot un nomainīt, nu ir citu valsts īpašumu, un tur tu nu vēl pļaviņas veikals zemes. Mums ir kā juridiski nav tiesības ļauties plakas īpašumos, un mēs viņus arī nevaldam, tāpēc šis lēmums neatiecas uz šo sadaļu. Mums ir kā runa vairāk ir par zāles pļaušanu un sniega, jā. Sniega tīrīšana, tātad mums domas mandāts bija attiecībā uz kopšanu, bet ne uz investīcijām. Uz investīcijām mēs jau izdiskutējām, tātad valdība līgums ir pavāja, mums ir jābūt jau jāpārņem īpašumā. Tad mēs varam investēt sev biedrošā īpašumā, bet uz sadarbi uz līgumu pamatu ir kā tās investīcijas, mēs nevaram īt par pamatu. Mēs tur par to nu vēsturi uzrakstām. Vēsturi jau bija Varbūt uzrakstām vēsturi. Sakārtot to vietu, lai kas ir... Jūs paskatieties, jo vizuāli viņa izskatās ļoti nesmūkiem. Varbūt papildinām tad lēmumu, kad... Nesmūki izskatās. Tad pildarām... Vien noteikumi ir līdzīgi tā tēmā tomēr. Pildarojam sadarbību attīstības... Nē, pildarojam. Saimniecības un infrastruktūras daļu sagatavot vēstuli par pieturs pie Maksimas labiekārtošanu un arī kāja celiņus Maksimu sakārtošanu. Nu, aicinās. Izdarīs. Vai varam tātad balsot par šādu precizētu lēmumu projektu? Jā. Kurš par vienbalsīgi atbalstīs? Paldies. Skatam jautājumu numur 14 par ādažu naudas noteikumu. Par pilnīgi vai darēju sagrūšu, bīstams vai ēnam bojājušas būs sakārtošana vai nojaukšana projektu. Ziņo Andrus Pricis. Jā, šis nojaukšana projekts tiek izskatīt attīstības konsultējas sēdē, mums ir tik atbalstīt. Šeit ir tāda kārtība sakārtības aizdrošajās noteikumos, šodien vienkārši mēs ministrijas ieteikumi tie iekšējie noteikumi, mēs šis aizdrošajie noteikumi, jo par to, ko nosat par graustu un kā tie rīkojami noteikti par jūsbūt noteikumi. Ar deputātiem ir jautājumi. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta grozījumus noteikumus par pilnīgi vai daļai sagrūšu, bīstams vai ēnām bojājuši būs sakārtošana vai nojauši. Kurš par vienbalsīgi atbalstīts paldies. Skatām Finanšu komitejā aizskatīto jautājumu bloku. 15. Jautājums par Rātas vidusskolas direktoru apbalvošanu viņu Ināra Briede. Atcerieties, šeit mums bija jautājums par formulējumu. Varbūt šeit es atbalstu? Jā. Finanšu komitejā mums bija diskusija par naudas balvu vai prēmiju gacēju dumtai. Palika, ka pareizi jūtis būtu vārdu prēmiju. Ešķiet prēmiju, jā. Jā, bet tu vari noziņot par dumti. Gan izglītības jautājumu komitejā, gan finanšu komitejā šis jautājums, ko deputāti valstīja atzinumu, un tas sasbīja to, ka bija tā kā termina balva vai prēmija, un tāda diskusija, kas tas īsti ir. Mēs noskaidrojām arī izpildu direktora komentārs ir par to, ka pedagogu darba samaksas noteikumi nekādā veidā nepietrunā ar domē apstiprinātajiem darba samaksas noteikumiem, kad vēlreiz atgriežoties pie pedagogu darba samaksas noteikumiem. Tajos ir punkts, kurā ir teikts, ka pedagogiem var piešķirt prēmiju līdz 120% apmērā no viņa noteiktās mēnešanās. Un tā kā umgēties uz šiem noteikumiem arī, kā jūs iemērēja, domas ieguldījumu daudz par garumu un arī šobrīd, skolēmas vislielākā un ir visintensīvākais darbs un ļoti dažādos virzienos. Un arī tā kā nākotnē ir dažādas iestrādes sveikas. Es lūdzu deputātus ņemt par šādu te formulējumu. Tieši ir premijas 100% apmērā noteikās.
balsojam, tātad tā otra lieta, ko mēs sapratām, domāju, ka līdz šim ir bijis tā, ka jāņemo mēģi dotācijām ir attiecīga izglītības iestāde ir izveidojusi uzkrājumu, tad iestādes vadītājs ir tiesisks attiecināt piemaksas tikai sev padotājiem, bet viņš nevar attiecināt šo piemaksu uz sevi. Līdz ar to vienam klausies, tad tas, kas attiec uz iestāžu vadītājiem, vai tas ir bērndāžos vai sporta vai mākslas skolās, tad tas jautājums būtu jāprāko tev, jāizvirz, ja ir šīs iekārtības, tad tieši direktora trenēšana ir domēja balsojums jautājums, bet mums līdz šim nebija atrunāt tā kārtība. Pareizi, ka tu kā koordinātors arī tad, pieskat šo situāciju un ir šīs trenēšanas situācija, kad arī direktora paliek ievērot. Deputātiem ir jautājumi. Es saprotu, ka mēs to nezinām, to mēs tāpat cik lietu vietu nevaram. Es gribēju pateikt, ka ja mēs dotācija ir palikusi, kuru varētu izmantot, ja mēs viņu neizmantojam, viņi ir jāieskaita atpakaļ izglītības ministrijai. Tā kā šī nauda ir piešķirta, viņi var izmantot arī šādam mērķim, bet ja mēs viņu neizvietojam, tad viņi nepaliek uzkrājumā, bet viņi aiziet atpakaļ izglītības. Ir vēl kādi jautājumi? No. Varbūt to summu vajadzēja sadalīt vēl kādiem skolotājiem, bet ne jau vienpersoniski direktori. Tas nenozīmē to, ka šī te iekonomētā tās budžeta meditācija 100% tiek izmaksā viena cilvēka. Skolā ir savs darba vērtējums nolikums Bet mēs taču tagad balsot, mums vajag par direktores prēmiju. Tikai par direktoru. Arī pedagogi visi jau no šīs dotācijas saņēma piemaksu pēc atvaļinājuma, kad viņi tiek. Un vēl saņēmas arī gadbērnas pēc ieguldītā darba, pēc darba izvērtā. Vēl gada beigās būs otra prēmija. Direktorai nebūs. Kā jau minēju, pedagogiem šis prēmijas apmērs gadā var būt 120% Ir kādi jautājumi? Paldies, lūdzu balsojumu. Kurš atbalsta lēmumu piešķirt premiju 100% apmērā Adužas vidusskolas direktorei Dacei Dumpei noteiktās mēnešu no noteiktās darba algas izmaksāt no valsts budžeta mēģi dotācijas. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jāsnāc par. Nāris Viņģuks par. Pēteris Valdons par. Pēteris Valdons par. Vēkulīgs par. Vēkulīgs par. Vēkulīgs par. Adrija Keiša pret. Harijas Burgas par. Pies. 11 par. 2 pret. Lēmums pieņemts. Skatām jādājumu no mūsu 16 par pašvaldības līdzfinansējumu privātām vispārējās līdzības iestādēm. Ziņoja Nātrija. Šis jādājums tika izskatīts izglītības, kultūras sporta procentu jautājumu komitejā un arī finanšu komitejā guva deputāta pozitīva vacinājuma lūdzu aizdot par sektorības lūdzu. Deputātiem ir jautājumi. Jautājumi nav lūdzu balsojumu, kurš atbalsta domas līdzfinansējumu privātajām izglītības iestādēm eiro
Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu numurs 17. Brīvas tiesību dzīvo, brīvas tiesību soli dzīvokļiem kategorijā 5 dzīvokļus 14 un kategorijā 5 dzīvokļus 44. Zinu, atmest dzīvokļus. Jā, un šis jautājums tika arī izskatīts, un attiecīgi ar finanšu komitejā. Te vienīgais no juridiskās daļas arī lūdzu papildināt. Tādiši namsēlniekam tā varētu noteikt termiņu dzīvokļiem. Vai nu 3 vai 5 gadu, tā kā es pagājušajā uz informēju, kad arī mēs brīdi no 3 mēneša iepriekš, kad mums tiesu līgums izdarīšu. Paldies, kolēģi, kādu priekšlikumu 3 vai 5 gadi? Mēs jau iepriekšnē runāju arī tās 3 gadi, nu, izskanēja kaut kur, kur maksimāli 5 gadi. Tieši ir vajadzīgs 3 mēneši 5 gadi. Uzteikums 3 mēneši 5 gadi. Tātad priekšlikums ir iestrādāt lēmumā kritēriju, kad namsaimniekam izsolīti jāiestrādās. Mums līgumā prasība 3 mēnešu laikā var brīdināt un uzteikt, ja mums ir vajadzība izvietot sociālo klientu. Un līgums slēdz ar mums 5 gadu termiņu. Līdz 5 gadu termiņu. Vai deputāti atbalsta precizēt lēmumu atsredzams uz ekrānu par diviem dzīvokļiem? Kurš tā? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Skatam jautājumu numur 18 par nekustamā īpašuma Vējas iela 2 atsevināšanu ziņo Aktis Brūvers. Šo arī jautājums es tajām gan attīstības un finanšu sēdē un tik nolēmts šo īpašumu arī laikas viso un bija sagatavots vēlu projektus. Ai, deputātiem ir jautājumi. Jautājumi nav. Lūdzu balsot, kurš atbalsta lēmumu nodot atsevināšanai Zemesgabā Vējas ielā 2, 0,5389 hektāra platībā, veicot tā pārdošana atklātā izsola. Kurš par? Balsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam jautājumu numur 19 par mobilās lietotnes iegādes un aktus brūvēs. Šodien mēs redzējām iepriekšējās komitejās un prezentējām aplikācijas mobilo ieviešana, kura mums ietekmi budžeti ir neliela, šobrīd tikai ieviešana izmaksas ir 200 eiro, un līdz gada beigā izmantošana pagrīga. Bet tika nolams, slēgt līgumā šo grupu. Vai deputātiem ir jautājumi? No tā nav lūdzu balsot, kurš atbalsta lēmumu atbalstīt mobilo mugurās lietotnes iegādi. Iedzīvotā līdzīgas programmas izveidē. Apmaksāt no saimniecības infrastruktūras daļu budžetu šim gadam. Pagaidām izmēģināšanas režīmu. Izmēģinājumu režīmu, jā. Kurš par? Vienbalsīgi un balsīgi. Paldies. Skatām jautājumu numur 20. Par 22. augustu lēmumu 88. par dalību Interreg centrā Baltijas zaļo ceļu projektā atcelšana. Zinu, Inga Pērkona. Jautājums tika skatīts par finanšu un attīstības komitejas sēdē, un deputāti novērt viesīšu vēlākās pirms vēlēšu, un mēs stāvīs ārā no šī projekta. Vai deputātiem ir jautājumi?
Nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu atsaukt domas dalību projektā par ceļu ceļu projektā. Kurš par vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. 21. punkts par dalību projektā draugos sabīdi sev apkārt ziņojumi pērkļi. Init felinām, jā. Deputātiem ir jautājumi. Jautājumi nav mūsu balsojumi, kurš atbalsta lēmumu. Atbalsta piedalīties projektā. Galdos ar vidi sev apkārt. Kurš par? Balsīgi atbalstīts. Skatām jautājumu numur 22. Par grozumiem 27. oktobra 15. gada lēmumā numur 206 par nulis naktas notiekšanu Ādu Žīdu skolā pašvaldības sēkā Gāvas ielā 16. Cīvo. Un tas būs lūdzu. Tas ir jautājums, ka tika skatīt, ka mums ir sēde, lai to kaut kur jautājumi? Nav. Lūdzu balsojumu, kurš atbalst lēmumu, papildināt mums maksas cenrādi ar jaunu sadaļu, nosakot tarifu, vērtiņu telpu nomai. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatam 23. Jautājumu par zemes jautājumu ziņo Valīs Kurs. Zemes jautājumu pirmais un otrās punkts tika izskatīts finanses komitejas sēdē. Lēmuma projekts ir papildināts ar trešo punktu, par kuru vajadzētu atsevišķi balsot, kas ir par domas piekrišanu. Mums vajadzētu balsot par punktiem. Par punktiem. Balsojam par pirmo punktu par Aldera ceļu. Platības precizēšana. Tehniski grozījums platības precizēšana. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Otrs lēmums par zemes reklāmas stenda 4 kvadrātmetra nomu Sijā Emerald Balti. Kurš par? Kurš nepiedalās balsošanā? Es nepiedalīšu. Tā, paldies, 13 pārts, kurš Lūmāns nepiedalās balsošanā. Trešais punkts. Kā trešais punkts, par cik pārpārtu, kas aņems iesniegums par darījumu, kurš tam pašam zemē, Krievijas federācijas pilsoni, ir iegādās Gracēncēlā zemes kapalu kursu aiz 200 kvadrātmetru platī. Tātad likuma nekādi ierobežumi nav, tā ir abunas zemē. Un ir nepieciešama domas piekrišana, lai šo tarifu varētu izstrēķināt. Vai deputātiem ir jautājumi? Deputātiem jautājumi nav. Kurš atbalsta zemes iegūšanu Krievijas federācijas pilsonē? Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīt. Paldies. To esam izskatījuši zemes jautājumu 26. 24. jautājums par zemes nomas līgumu darīt pagarināšanu ar SIA 2S. Zinos. Federiča Kāpa. Finanšu komitejā tika izskatīta SIA 2S iesniegums ar lūgumu pagarināt nomas līgumu par nomu Vējas krastā. Šis ir tāds lēmuma projekts par pagarinājumu nosacījumu, ka ja konkursa rezultātā zemes gabals tiks iznomāts citai personai, kā noniekam jāatbrīvo zemes gabals vienas nedēļas laikā, ko viņš var arī izskatīt. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi lūdzu balsam, kurš atbalsta lēmumu, pagarināt līgumu termiņu līdz 18. gada 30. aprīļa ar papildus nosacījumu. Kurš par? Vienbalsīgi atbalsta lēmumu. Skatām jautājumu numur 25. Par grozījumu ar Ādažu nodomu 14. gada 23. septembris aizpriekšējos noteikumus 22 par reklāmas un citu informatīvo materiālu izvietošanu publiskās vietās. Vai vietās, kas vērsts pret publisku vietu Ādažu nodomā ziņo Andris Spritzis. Grozījumi izskatīja finanšu komitejas sēdē, grozījumi sagatavoja atbilstošu izaizpratības un detālās attīstības ministrības ietvarumiem un skāra šo vizuālo reklāmas izvietošanu. Komiteja atbalstīja,
vai deputāti atbalsta lēmumu par sastošo noteikumu grozījumiem. Jā. Kurš par? Paldies, vienbalsīgi atbalstīts. Skatam jautājumu numur 26 par grozījumiem 2014. gada 23. septembra saistošies nopirkumu numur 23 modeva par reklāmas izvietošanu publiskās vietās un vietās, kas vērsta pret publisku vietu atdažu novadā ziņo Tace Mednīca. Ziņo Andris Pricis. Jā, šie noteikumi tika izskatīti finanšu komitejas sēdē, šie skāra reklāmas izvietojumu pašvaldības autālu šajās pieturās un komiteja atbalstīja lūgums atbalstīja. Vai deputāti var balsot? Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta grozījumus noteikumos par modevu par reklāmas izvietošanu publiskās vietās. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatām jautājumu numur 27. Par grozījumiem ārdekļu novada doma 17. gada 25. jūsīs saistījušajos noteikumos numur 24. Par pirmskolas vecuma bērnu reģistrāciju un uzņemšanu ārdekļu novada pašvaldības pirmskolas izglītības iestādē. Ziņojumu Jevgēnijas ir identāla. Būtības nemainā 25. jūlijā apstiprinātu saistošas lokētības. Sakatavot atbilstošu vietas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas ieteikumu. Vai deputātiem ir jautājumi vai varam balsot? Lūdzu balsot, kurš atbalsta grozījumus noteikumus par pirmskolas vecuma bērnu reģistrāciju un uzņemšanu no pašvaldības pirmskolas izglītības iestādes. Kurš par? Vien balsot, vien balsot. Paldies! Raipi strādājiem. 28. punkts par vienu izglītojumā uzturēšanas izdevumiem ādēt novada pašvaldības izglītības iestādēs 17. gadā. No Anneti Vārdu. Finanšu komitejā tika izskatīts un atbalstīts jautājums par ādažu novada izglītības iestāžu izdevumu tām 17. gadam, kuri ir aprēķināti atbalstos ministra kabineta noteikumiem un aicina atbalstīt un balsot. Vai deputātiem ir jautājumi par vidējām izmaksām izglītības iestādēs, kas kāpotā tur norēķinos stāt pašvaldību? Jautājumi nav. Lūdzu balsot, kurš atbalsta vienu izglītījumā uzturēšanas izdevumus, ādēļ nav pašvaldības iestādēs 11. gadā. Kurš apstiprina šīs izdevumus par vienbalsīgi atbalstīts paldies. Skatām 29. Jautājumu par grozījumiem pašvaldības 2017. gada budžetā ziņo Anneti Vaivari. Finanšu komitejā tika izskatīts un atbalstīts jautājums par budžeta grozījumiem. Pamatā tur divas lielas pozīcijas ir mūžas ielas izmaiņas ieņēmumos attiecīgi izdevumos un arī ielikts projekts ādažu vidusskolai kompetenšu atbilstība. Nekas vairāk nav mainīts pēc pēdējās finanšu komitejas. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Kurš atbalsta grozījumus 2017. gada budžetā? Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Esam izskatījuši finanšu komitejā izskatīto jautājumu bloku. Tagad piektais bloks – citi jautājumi. Tiek 30. jautājums par dalību Eiropas Savienības Erasmus Plus programmas strateģiskās partnerības skolu izglītības sektora projektā. Vietējie dārgumi dalīsimies ar labāko ziņo. Kurš no skolas ziņo? Ar Erasmus projektu. Labi, es mēģināšu uzziņot. Kerola, tu zini kaut ko vairāk. Es par šo jautājumu bijušā no zinu, tas nav bija. Tātad ir Erasmus Plus projekts? Skola ir iesaistījusies šajā projektā, ir piešķirti šādi līdzekļi, 31575 tūkstoši eiro, un mūsu līdzfinansējums, domas līdzfinansējums tur nav, šī nauda tiek ieskaitīta. Bet domēju, ir tā kā jāizdod uz brīdi, kamēr beidzās projekts, un tad šo naudu atskaita domēju atpakaļ. Tā kā mūsu ieguldījums tur nav nekāds. Tāpēc... Mums ir jāpriekšfinansē 7893, kas ir iemaksa
valsts. Un tas arī, manuprāt, nebūtu šogad. Nē, tas... Šeit ir līdz. To, pēc tam Erasmus Plus to visu samaksā, bet vienkārši mēs sākumā, lai šo projektu realizētu, nu, iegūtumi savu naudu. Mums tā nav, nav jāskaita uz kādām valsts. Kas vien, mēs vienkārši realizētu šo projektu. Labi. Pēc tam viņi mums to atlikušo daļu. Vai deputātiem ir jautājums, vai varam atbalstīt? Lūdzu balsojam, kurš atbalsta vidusskolu dalību projektā vietējā dārkuma, dalīsimies ar labāko. Kurš pārklās? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatām jautājumu numuru 31 par dalību projektā zivju resursu aizsardzības pasākumu atlikt nodu ūdens tilpēs ziņo Oskars Feldmārs. Lūdzu. Lūdzu atbalstīt dalību projektā par zivju aizsardzības, kā rezultātā mēs varētu iegūt intervenciju ekologu. Jautājums iepriekš nav izskatīts, jo šis ir ministrijas tāds neplānots projekts. Un par cik mums budžetā ir palicis pāri no iepriekšējās dalības naudu, gadījumā, ja tur būs vajadzīgs mūsu izfinansējums, bet mēs uzskatām būt liederīgi piedalīt ar šajā projektā. Un jūs sakosiet zīmi? Jā. Vai deputātiem ir jautājumi? Jautājumi nav. Lūdzu, balsojumu, kurš atbalsta lēmumu. Tad piedalīties Zemkopības ministrijas programmā, zivju resursu aizsardzības pasākumi. Ar izmaksām 3628, no kuriem 90% ar zivju fonda līdzekļu un pašvaldības policijas līdzfinansējums būtu 262,80 eiro. Kurš par vienbalsīgi atbalstīts? Paldies! Skatām jautājumu no 32 par grozījumiem domas 2014. gada 23. augusta noteikumus nūri darbinieku novērtēšanas noteikumu ziņo Laila Raisa. Tika veikti redakcionāli grozījumi novērtēšanas noteikumos, kur tika 4.1 punktā izmainīta redakcija par to, ka novērtošana tiek veikta nevis par 6 mēnešiem, bet par 12, jo mēs nonācām pie secinājuma, kad 6 mēneši ir tomēr par īsu laiks, lai cilvēki varētu pilnvērtīgi novērtēt un bez tam vēl gada beigās piešķirt prēmiju, tāpēc liederīgi tomēr ir pārskatīt, ka cilvēks ir sevi pierādījis gadu laikā, un tad par nostrādāto gadu viņš tomēr var saņemt šo novērtēšanas prēmiju, ka pusgads tas būtu par īsu. Tad mēs vītrojām 4, 3, 4, 4, 4, 5 apakšpunktus, bet tos mēs iekļāvām savukārt 5. punktā un izteicām to šādā redakcijā par to, kam novērtēšana neveic. Un arī tiem darbiniekiem, kam līgums ir noslēgts uz noteiktu laiku un darbtiesiskās attiecības tiek izbeigts tajā gadā, kad tiek veikta tieši tā novērtēšana uz to, tad attiecīgi viņi nevērtē, jo tāpatās mēs nevaram izmaksāt šim cilvēkam šo prēmiju, jo viņš jau ir izbeidzis savas darbtiesiskās attiecības. Tie arī ir šie grozījumi, kas tika veikti novērtēšanas noteikumos. Vai deputātiem ir jautājumi? Deputātiem ir jautājumi. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta grozījumus saistojušajos noteikumos darbinieku novērtēšanas noteikumi. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatām jautājumu numuru 33 par ugunsdrošību atbildīgo personu noteikšanu pašvaldības sērkās. Ziņo jo bērziņš. Lūdzu. Atradījās personas ēkā vai objektā, ar uguntošiem mums ir kīčs. Mums gadījumā nopērumā. Vēstures pieteikties ir situācija, ka ēkās, kuras atdzīvo vienu iestādu, piemēram, apvērnā, vidusskolā, atradījās personas mums kā iestādes vadītājs, kas nav pareizi, esmu sveņēmuši aizdāvījumā vienu devu.
Vai deputātiem ir jautājumi? Lūdzu, balsot, kurš... Jāpalabo, kur ir adresēm mazie burtiņi, kā Gaujas iela 33A ar lielo burtu. Tagad visa adresācija ar lielo burtu. Kas ir vēl lielo burtu? 33A. A, burta, jā. Lielais burts. Visi burti, tagad virši ir lielie burti. Paldies, sapratām. Vai deputāti atbalsta lēmumu par atbildīgo personu noteikšanu pašvaldībai piederošās ēkās? Jā. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts precizējumu lēmumā. Dramatisku uzmanības. 34. punkts par domes 2017. gada 12. jūnija saistošo noteikumu numuru 19 sabiedrisko ūdensainīcības pakalpojumu kārtību Ādažu novadā atcelšanu ziņo Natāļa Krasnova lūdzu. 20. jūnijā 17. gada pieņēma saistošos noteikumus par sabiedrisko ūdensainīcības pakalpojumu kārtību Ādažu novadā. Pēc tam bija saņemti varam iebildumi par šiem noteikumiem un pēc varam iebildumu labošanas tika pieņemti jauni saistošie noteikumi un vecie kļūdas dēļ palika neatcelti. Tāpēc, tā kā pirmie saistošie noteikumi nestājas spēkā, tāpēc nav nepieciešams pieņemt jaunus saistošos noteikumus par atcelšanu šo, šo 20. jūnija noteikumiem, bet pietiekoši ar lēmumu atcelt, ar domas lēmumu atcelt šos 20. jūnija noteikumus. Tāpēc, ka pēc tam, pēc vairām iebildumiem, sagatavotie noteikumi jau ir stājušās spēkā. Tas ir kļūdas pēc palika neatcelti. Tāpēc lūdzu lēmumu atcelt noteikumus, kuri nav stājušies spēkā, kļūdas pēc palika neatcelti. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta lēmumu atcelt domas 17. gada 20. jūnija saistošos noteikumus numuru 19 par ūdensainīcības pakalpojumu kārtību Ādažu novadā. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Tātad nākamais jautājums ir par vēlēšanu komisijas sastāvu apstiprināšanu. Man ir lūgums viņu skatīt vēlāk, pēc puses, jo mēs vēl tik ilgi strādāsim un sagaidīsim Vertmanu, kur nenāks ātāk par 3:30. Nu, ja viņi nebūs atnākusi, tad skatīsim viņu kā beidzību. Tad skatām jautājumu numuru 36 par Ādažu novada domes 25. jūlijas aizstošajiem noteikumiem numuru 26. Grozījumu Ādažu novada pašvaldības nolikumā ziņo Eberita kā lūdzu. Tad jautājums sastāv no divām daļām. Es sākušu ar to daļu, kāpēc mēs grozām noteikumus un grozījumi ir sagatavoti, jo iepriekšējā sēdē mēs iestājāmies Vidzemes asociācijā, biedrībā Vidzemes turisma asociācija, līdz ar to mums jāpapildina bija saistošie noteikumi. Un otrs, ka mums sākotnē bija, kā pie vecās redakcijas, tātad apstiprināt nepilngadīgo lietu komisija, pagājušā sēdē mēs izveidojām savādāku nosaukumu starp institucionālo un nepilngadīgo lietu komisiju. Līdz ar to šie divi grozījumi ir jāveic, lai sakust, arī domas nolikumā. Paralēli mēs saņēmuši esam arī varam iebildumus par iepriekšējā jūlija sēdē skatītajiem grozījumiem, kurus mēs grozījām daļā atbilstoši viņu ieteikumiem. Mēs arī šīs redakcijas, kas, par kuriem joprojām iebilst, viņas precizējam. Līdz ar to mana pārliecība ir, ka mēs šajos divos, kas ir būtiskākie, varam iebilst par to, ka mēs nevaram deleģēt lēmumu pieņemšanu privāta personai, viņi gan raksta juridiskai personai, nu, tātad tā ir gan fiziski privāta persona, būt gan fiziski, gan juridiski. Kaut gan valsts pārvaldes iekārtas likums pasaka, ka šo lēmumu pieņemšanu var deleģēt, ja tas izliet no pārvaldes uzdevuma, izņemot to, kas likumā par pašvaldībām ir noteikts, ka tā ir domas ekskluzīvā kompetence.
Mums arī šajos punktos ir noteikts, ka mēs varam deleģēt tos, izņemot to, kas ir domas ekskluzīvā kompetence. Līdz ar to es neredzu nekādas pretrunas ar likumu par pašvaldībām mūsu domas nolūkumā. Attiecībā uz otru norādi, ko viņi gari un plaši raksta, par to, ka mēs nevaram reģistrēt personas, kas ir ieradušās uz domas vai komitejas sēdēm, un ka vārdu uzvārda reģistrēšana ir pretrunā ar fizisko personu datu aizsardzības likumu, kad kārtības un drošības nodrošināšana neietekmē personas reģistrēšanu, mēs atkārtot uzsveram, ka mēs šo reģistrēšanu neveicam, lai nodrošinātu domas sēdē vai komitejas sēdē kārtību, bet veicam tikai tajā gadījumā, ja persona ir uzaicināta vai viņa ir pieteikusies, ka vēlas piedalīties šajā sēdē un izteikt savu viedokli, tātad šajā gadījumā likums fizisko personu datu aizsardzības likums ļauj šo personu reģistrēt, jo tad viedoklis, ko viņa grib pateikt, ir svarīgs, līdz ar to mums arī kaut kādā veidā jāfiksē, ka, kura ir šī persona, kas šo viedokli ir izteikts, un tas neuzskata, ka tas ir pretrunā ar fizisko personu datu aizsardzību. Ja persona ir pieteikusies debatēm vai viņi ir uzaicināti, lai mēs varētu noskaidrot konkrētās personas viedokli. Attiecībā uz pārējiem tehniskām kļūdām tam nav vajadzīgs grozījumi un uz diviem punktiem. Mēs ar izpildirektoru izgājām cauri un nesaskatījām pretrunas starp diviem punktiem, kas ir noteikts domas izpildirektoru kompetencē. Vai ir kādi jautājumi? Lūdzu, deputāti. Jautājumi nav. Paldies. Tātad man būtu lūgums balsot par protokolu lēmumu, kas ir nepiekrist varam iebildumiem un otrs par grozījumiem saistošajos noteikumos par nolikumu, kurā tātad mēs labojam, tātad papildinam apakšpunktu ar jaunu biedrību, kurā mēs esam iestājušies, un nomainam vienus no komisijas nosaukumu. Tātad balsojam divas balsas. Jā, mums nu divi viņiem katrā. Pirmais balsojums par grozījumiem Ādraža nodi pašvaldības nolikumā, kurā tātad mēs noraidam, varam iebildumu. Nē, pirmā, ja mēs balsojam par šo, kas ir uz ekrāna, tad balsot par to, ka mēs nepiekrītam varam atzinumam par to, kas mums ir, par kad viņi uzskata, ka mums ir neatbilstoši likumam, domas nolikumā redakcija, kuru lūdzu mums grozīt. Vai varam atbalstīt juristu pozīciju, tātad noraidīt, varam iebildumus. Kurš par? Vienbalsī? Nē. Lūdzu personāla balsojumu. Jālis Lielis par. Evald Dārgus un par. Valerijas Lielis par. Kristīna Savīca par. Jānis Lielis par. Mārķis Kuģuks par. Pieteris Balzāns par. Pēc Vērnes par. Krūvēr par. Rūdēr Bojārs par. Edvins Šeipers par. Apie Kīša par. Arīs Bodēr par. Paldies. 11 par. Viens atturās. Paldies. 12 par. Viens atturās. Paldies. Un otrs balsojums. Tātad, kurš atbalsts grozījums saistošajos noteikumos? Ādraža pašvaldības nolikums, tātad papildinot ar biznesa turisma asociāciju un starp institucionālo nepilngadīgo lietu komisiju. Kurš par vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Skatām papildus jautājumu bloku, kas tika iekļauti pēc piekdienas viens kārtības sēdes izsūtīšanas. Par izmaiņām Ādraža nodomus attīstības komitejas sastāvā. Ziņoju es un priekšsēdētājs. Tātad informēja, ka esam saņēmuši divu domas deputātu Raitu Kubuliņu Gundaru Bojāru vēstuli ar lūgumu tātad pārskatīt attīstības komitejas sastāvu, lai nodrošinātu likumā ieteikto proporcionalitāti no katras politiskās partijas atbilstoši vēlētā ievēlētā deputātu skaitam. Tātad šeit ir sarēķināta proporcija, kad tātad katrai partijai ir attiecīgs procents
Reģionu apvienība ir 65,7, Zaļā partija 10,3, Zemnieki, Latvijas Zemnieku savienība 9,75, Saskaņa 6,23 un atbilst 10 mandātu 2, 2 un 1. Kā arī tātad līdzīgu proporcionalitāti mēģināt panākt konkrēti attīstības komitejā. Kā arī tātad ir varam slēdziens, proti varam ministrs ir atcēlis Salaspils novada domas lēmumu par viens no domas komitejas izveidi, kurā nav ievērota proporcionalitāte. Un tātad vāram slēdziens ir, ka proporcionalitātes princips nozīmē, katrā komitejā pārstāvēto politisko partiju deputātu skaitam ir jābūt tieši proporcionāli un domē ievēlēto politisko partiju deputātu skaitam. Un norāda, tas ir likumā iespēja robežās, attiecībā par proporcionalitātes principu, kur saprotam tādu gadījumos, ka tieši matemātiska proporcija nav iespējams ievērot, vai tā ir vienāda vairākām politiskajām partijām. Domi lēmumu pieņem balstoties uz vienlīdzības principu starp ievēlētajām politiskajām partijām. Ar vienlīdzības principu konkrētā gadījumā saprot visu ievēlēto politisko partiju vienlīdzīgas iespējas piedalīties komiteju darbā atkarībā no kādas politiskās partijas deputātu skaita. Ar šo argumentu ministrs Kaspars Gaskaks šo lēmumu apturēs. Esmu aicināts, es kā domas priekšsēdētājs novērst šī likuma demokrātijas principu pārkāpumu un tuvākajā domas sēdē izskatīt jautājumu par izmaiņām attīstības komitejas sastāvā nodrošināt Latvijas Zaļās partijas izvirzīto pārstāvju un iespēju strādāt šajā komitejā kā komitejas locekli. Tā, un deputāti, mums vispār ir nepieciešama politiska diskusija, kā rīkoties, jo, ja mēs valsts, ja mēs ievērotu šo te ieteikumu, tad mums šajā komitejā parādās disproporcijas ar diviem deputātiem, kuri ir ievēlēti no Zemnieku savienības, un nevienu deputātu, kurš nav ievēlēts no Zaļo partijas. Tas nozīmē, mums būtu it kā jāpārbalso divu Latvijas Zemnieku savienības deputātu vietas, atstāvot viņiem vienu vietu un tātad atdrošās vietu, tā kā tie kvota pienāk uz Zaļai partijai. Mums tad būtu jābalso par Zaļās partijas izvirzītiem kandidātiem un šo vietu aizpildīt. Tas būtu it kā izvietoši no šīs loģikas, kas ir varam ieteikumā. Nu, es gribētu atvērt debats par to šautājumu, jo viņš ir izteikti politiskas dabas un, no zinām, normatīvo raksturi. Varbūt šeit es pirmais Pēters Balzāns otrās. Ir iedzinot par šo iesniegumu, jā, bet atgriezties arī vēsturē un arī nākotnē. Ja mēs tagad balsojam, jā, un nobalsojam vienu no Zaļiem savienības izbalsojam ārā, tad tā nelikumība turpinās. Jo atkal nav paliek viens zemnieks bez vienas komitejas. Tādī pašā laikā, kad mēs balsojam pagājušreiz, ja runājam par disproporciju un proporcionalitāti, mēs apskatāmies, ka Reģionu alians Edgars Vērners ir visās trijās komitejās. Paldies. Tātad jūsu secinājums ir, ja mēs balsojam vienā komitejā, mēs būtu jāpārbalso šīs principi pilnīgi visās komitejās, lai ir kaut cik tūl proporcionalitāti. Jā, ja tu būtu viņus iedrūt, Pēters Balzāns, lūdzu. Es gribētu teikt tā, tīri no savām izjūtām. Tātad ministrijas viedoklis, tas ir ieteikums tikai. Neviens nevar pavēlēt, ne ministrs, neviens man balsot par kādu un ievēlēt kādu. Es balsoju pēc sirdsapziņas un tā kā es domāju, un ministrs man nevar pavēlēt balsot savādā. Tas ir viens. Ja mēs sāksim tagad pārbalsot komitejas, nu tas absolūti, es ļoti, ļoti ilgus gadus esmu pašvaldībā un šis ir
pirmais gadījums, mums ir dažādi sastāvi bijuši, un dažādas attiecības bijuši, un dažādi procenti bijuši, un nekad šāds jautājums netika pacelts. Mums taču ir katram deputātam iespēja nākt uz sēdi, ir iespēja iesniegt iesniegumu, piedalīties sēdē, piedalīties debatēs, izteikt savu viedokli. Nu, kāda ir tagad vajadzība sajaukt un radīt kaut kādu, tas radīs tādu drustiņu nestabilitātes sajūtu. Tad ir arī citas komitejas, un kas tad te sāksies, kas būs mūsu pašvaldība? Vai tas ir tik ļoti svarīgi, vai tā viena balss un attīstības komiteja, vai komiteja lem domi? Nu, tas ir mans tīri cilvēciskais viedoklis un mans pieredze. Jā, es gribētu pateikt par ministrijas attieksmi šajā jautājumā. Tad Salaspilī viņi nevis atcēla lēmumu, bet apturēja Salaspilī šo lēmumu, ir pārsūdzējis Satversmes tiesā. Tai pašā laikā ar šādu lūgumu viens no Saulkrastu domas deputātiem vērsās varamā tieši ar tādu pašu situāciju, uz ko ministrija atbildēja, ka citēju šādam lēmumam, kad ministrija neko nevar darīt, šādam lēmumam attiecībā uz to, kad ir jāiebalso pret proporcijas, parasti nedod norādījums attiecībā uz lēmumu saturu un nespras izpaust pamatojumu attiecībā balsojumu. Kā pamatojums šādam nolēmumam tiek minēts lēmumu pieņēmēja balsojums, ka politika vēlmi balsot par vienu vai otru deputātu konkrētā komitejā neviens nevar ietekmēt. Un Saulkrastu gadījumā viņš šo lēmumu neapturēja, uz ko pat konkrētais Saulkrastu deputāts, kurš vēršās ar šādu lūgumu, norādīja, ka tas attiec ne tikai uz Saulspili, uz Saulkrastiem tas neatiec, jo Saulkrastos situācija priekšsēdētājs bija Gerhardā partijas biedrs. Un Saulkrastiem viņš skaidri un gaiši atbildēja, ka viņi var tikai lūgt, vēlreiz izvērtēt situāciju, vai ir iespējams pārbalsot, bet ja pārbalsot nav iespējams, un deputāti nepiekrīt, ka neviens nevar ietekmēt deputāta tiesības izvēlēties balsot politiskā lēmumā un nevar piespiest nobalsot par kādu deputātu, ko viņš nevēlas. Tās, diemžēl, ir šīs te politiskās koalīcijas veidošanas, un tādā veidā tiek veidotas komitejas, un neviens nevar, es nedomāju, ka ministrija var pateikt kādam deputātam, kā ir jābūt. Jūs varat lemt, jūs varat pārbalsot, bet katram deputātam ir tiesības lemt par konkrēto deputātu. Tas nav administratīvs process, kurā var pateikt, ka viņam ir jānobalso par vienu vai otru deputātu, kurš būs komitejā. Likumā par pašvaldībām 55. pantā pirmajā daļā ir noteikti, ka katram deputātam jābūt vismaz vienas domes komitejas locekļi. Jā, tas ir obligāta prasība, kas ir jāievēro, bet pateikt, ka deputātam ir jābalso par kādu, kur viņš nevēlas balsot, nevar uzskatīt ne ministrs, ne tiesa. Lūdzu, viedokļi. Ja nebājās to. Paldies. Nu, tajā pašā laikā likumā ir noteikti šis proporcionālitātes princips, izejot no ievēlēto deputātu skaitu no katras politiskās partijas. Skaidrs, ka kaut kā būtu agresori no zaļās partijas, tad droši vien mēs sūdzētu ar taisnu ministru. Iespējams, ka arī šodomis lēmumu ministru būtu apturējis, ka varbūt nebūtu līdzīgi kā Saulkrastu. Mēs negribējām panākt, un arī tas nav mūsu mērķis. Mūsu mērķis ir strādāt ar attīstības komitejā. Tas, ka zaļā partija nav attīstības komitejā pārstāvēja, es domāju, bet tad, kad mēs varam ļoti lielu pienesumu sniegt arī saistībā rādušu konkrētu attīstību, un arī to arī vēlamies dot tādas jaunas attiecības. Bet tad, kad mēs sākām veidot komitejas, jūs taču nepieteicāt. Viss nobalsoja. Tāpat jūs vēl balsojāt arī pret kādu citā komitejā.
Tagad atkal visu jauka, lai es nezinu, kas nav. Galīgi nav. Tāda procesa notiek, ir no ārdošie procesi rudenī. Mēs redzam, lapas krīt un pavas arī visam to plaust. Tas nav nekas neparasts. Ja redz ļūdu, iespējams, ka mēs to varam visi mierīgi nomināt, kā to var izdarīt, kā mēs varam kopā draudzīgs. Nav jau mērķis visu izjaukt. Diezvēl tas ir iespējams, ka netiek spēcīgas koalīcijas. Pozīcijas. Vai ir vēl kādi viedokļi? Ir kādi deputātiem viedokļi? Argumenti pati ir. Bulāns no Lērijas. Lērijas Bulāns. Mēs kā attīstības grupas vadītājs gribu teikt, ka vienmēr durvis vaļā ir kurš deputāts var piedalīties sēdē un es, ja ir kaut kāds viedoklis, es vienmēr došu vārdu. Nav jābūt obligāti komitejas locekli, ja ir lietderīgs priekšlikums, ņemsim mērā un iestrādāsim. Tas ir no vienas puses par otru jautājumu, kurš Eperkungs izvirzīja par izglītības kultūras un sporta komiteju. Ja man atmiņa neviena, tad priekšsēdētājs jums personīgi aicināja iesaistīties komitejā, uz ko jūs atteicāties. Līdz ar to vakance aizpildīja reģionālais cilvēks. Nebija interesanti. Paldies. Varbūt es ar savu viedokli, jo šis ir ļoti sarežģīts jautājums tajā ziņā, ka viņš ir gan politisks, gan juridisks, un te ir jāatrod līdzsvars. Bet, pēc labākās pārliecības man kā domas priekšādātājiem ir jāmēģina ne tikai rūpēties par vienas partijas vai manas partijas pārstāvību, bet arī par to, lai visi deputāti dzīvo saskaņā līdzsvarā un var strādāt, lai viņi dodas līdzvērtīgas iespējas, gan piekļūt domas resursiem, gan strādāt dažādos mūsu komitejās, komisijās un darba orgānos, vairāk vai mazāk atbilstoši savam svaram, bet tomēr pildīt savu kādu programmu mūsu domē. Es pēc labākās sirdsapziņas to esmu vēlējies un arī turpmāk mēģināšu to darīt. Bet domājot par šo te principu, ko varam tagad ir tā kā izšāvus attiecībā uz pašvaldībām, es arī apspriedos ar vairākiem mēriem. Es arī piezvanīju pirms sēdes sākos deputātam, kurš tagad bija sūtījis vēstuli ministram Pavlam Līcim, kur ieguvīja 5 balsis no 15, un viņš ir dažās komitejās tikai ar vienu balsu pārstāvēts, diezgan liels īpatsvars. Un ir reāli disproporcija lielāka kā mūsu dažām partijām. Un tātad, iznāk tā, ka, ja mēs gribētu ievērot šo ministrijas principu burtiski, tad mums vajadzētu pirmajā sēdē uzlikt šīs proporcijas, un tātad, ja mums ir teiksim, finanšu komiteja 15 deputāti, un tad tā proporcija, kā redzam ekrānā, ja mums ir 7 cilvēku komiteja, tad mums būtu jāpasaka, ka reģionāliansē 4 līdz 5 vietas, zemniekiem un zaļajiem ir katram viena, un saskaņē 0 līdz 1 mazajās komitejās un lielajā ir pilna viena. Un tad būtu jābalso tātad par 4 līdz 5 reģionu vietām un tad nosacīt tajā brīdī reģiona apvienības deputāti konkurē uz šīm vietām un tad mēs dodam kvotu viena vieta zaļajiem, viena zemniekiem un nuli vai vienu vietu. Saprotiet, tas ir diezgan absurda procedūra, bet ja grib šo proporcionāls principu ievērot, kā ministrs ir gribējis, šādai būtu bijusi jābūt procedūrai pirmajā domas sēdē. Tā vietā, kā darījām mēs, vienkārši cilvēks sevi izvirza, tu gribi iet uz izglītību? Nē, es gribu uz attīstību. Tad kā sanāk, tā sanāk. Un mums jau ir bijušas vairākas diskusijas, neviens to pirmo sēdi nevarēja pilnībā paredzēt, tur bija gan emocijas, gan
konkurence, gan nu, partiju cīņa. Un neviens viņu nevarēja paredzēt, bet nu, tas ir dabisks politisks process. Un šobrīd mēs it kā nu, mēģinām iedibināt kaut kādu citu līdzsvaru, bet tas nozīmē, ka mums arī radam nestabilitāti. Šeit, ka kungs pareizi teica, nu, tad pārbalsojam viss pēc kārts. Un tad arī kā viens krūdu var pateikt, bet pagaidiet mums arī nebija ar nulles proporciju divās specializētās komitejās. Un mums arī ir kaut kāds. Cerodiet, un tā mēs iesim uz apzumu un programiem. Svērsim, jo līdz ar to, manuprāt, likums ir pareizs tajā, ka viņš pasaka iespēju robežās, bet viņu nu, nokotē ir diezgan sarežģīti, un mūsu pati pirmā sēde, vismaz izglītības komiteja, bija ļoti labs piemērs, un vienkārši neviens nepiesakās. Nu, kādam ir jāiet kaut kā disproporcionāli, un mums ir nolikumā 7 vietas. Un es pareizi atceros, izvirzīja Edgaru Werneru, Jānis Beķers, kas bija vienkārši tava spontāna rīcība, tas nebija mums nekādā plānos nekādās. Tagad ir kā Edgaram jāsaka paldies ar promi, kāpēc, lai kādam senāk lieka, tas arī liekas jokājums, gadījums, kāpēc. Tātad, un arī citas pašvaldības principā neviena nav mainījusi, visi seko kaut kur salaspils loģikai, tātad ministrs ir pārkārs pilnvars. Viņam nav šīs pilnvaras apturēt domas lēmumus, politiskos balsojumus. Viņš var apturēt saistošos noteikumus. Un gaidīsim satversmes tiesas lēmumu, bet šobrīd pašvaldības kā paliek pie savas loģikas, ka politisks balsojums arī ir politisks balsojums. Un arī tajā vēstulē, ko uzrakstīsim, varam pašvaldību departamentu direktors Mičulis, tātad ir būtisks teikums, līdz ar to vēršam uzmanību, ka komitejas locekļu ievēlēšana ir politisks lēmums, kurā deputāti pauž savu brīvo gribu un politisko pārliecību. Un šai gribai nav kvotu. Līdz ar to viņi kaut kādā ziņā savā atbildē saukarstiem atzīst savu kļūdu attiecībā pret salaspīti. Tā es to saprotu. Ja mēs paskatāmies, ja kuru pašvaldību, nu nav sadalīts pa procentiem, nav. Kā ir tā, man personu pret jums nav absolūti ne mazākā, kā pret cilvēkiem, ne mazākā pretenzijas. Ļoti labprāt kopā jums strādāju un uzklausu. Tas nemaz nav sniegt. Nemaz nav sniegt. Ir iespējams. Un tā ir skaidri redzams, ka tā ir divas disproporcijas, nu skaidri redzams. Neko nevar darīt, tā ir iespēja. Var strādāt ar nākas komitejā, neseņemot komiteju to sēdes kārtības. Vienkārši nāk un klausīties. Jūs variet palūt, jums nosūtīt domas, ka komitejas tā ir viens kārtības, kāpēc ne? Tas nav pilnētīgs darbs. Ko ir tas? Komiteju sēž dienas kārtības ir publisks un viņš ir mājas labā pieejams. Tātad, ja kurš arī iedzīvotāji var apmeklēt komiteju sēdes, un ja viņam ir viedoklis, mēs arī dosim arī iedzīvotājiem, ne tikai deputātiem iespējas izteikties. Un kā es redzu, darbinieki arī brīvi var izteikties un viņu ieteikumu maina bieži vien lēmumu. Tā kā, manuprāt, nu, mums tiešām šobrīd arī ir jābalso politiski, apzinoties atbildību, apzinoties arī to likumu vēlmi. Mums teikt, brīvais balsojums. Balsojums, kā jūtam par pareizi. Vairāk, kad debatēs runātāji nav, tātad... Varbūt tad jautājums būtu, kurš deputāts uzskata, ka mums ir jāpārbalso saskaņā ar iesnīgumu pārstāvniecība deputāta sastāvs attīstības komitejā. Kurš par būtu personāla balsojuma? Arī es būtu par pārbalsošanu? Jā, kurš atbalsta pārbalso? Es pret... Atiekšu, kad viņš šodien pret. Pieteris Balzāns pret. Mārs Vindus pret. Jā, Vindus pret. Savicka Kristīna.
Palīvēja plāns. Jānis nevarēs atbildēt. Paldies. Tā trīs pār, deviņi pret, viens atturās. Tad lēmums nav atbalstīts, tātad mēs nepārskatām komisijas sastāvu. Paldies. Šo slēdzam tātad 37. Jautājumu. Mums nāk arī Jāgita Bērtmane. Tātad, vai deputāti iepīt, ka izskatām jautājumu par vēlēšanu komisijas sastāvu? Tātad, lūdzu Everitai Kāpai zinot par pieteikumiem. Tātad, iepriekšējā domas sēdē mēs pieņēmām lēmumu. Mēs pieņēmām vairākas lēmumus attiecībā uz vēlēšanu komisiju. Viens no tiem bija, ka ņemot vērā, ka mēs veidojam arī iecirkņus, vēl divus, ka mēs izveidojam novada vēlēšanu komisiju 7 cilvēku sastāvā. Jāatceraties, tātad likums nosaka, var veidot no 7 līdz 15 cilvēkiem, kas ir novada vēlēšana komisija, kura savukārt pēc tam likumā un centrālās vēlēšanas komisijas noteiktajā kārtībā organizēs iecirkņā komisijas vēlēšanas. Tātad iesniegšanas termiņa pēdējā diena bija 22. Septembris, piekdiena, tāpēc arī piekdiena jums netika izsūtīts lēmuma projekts, jo tā bija diena, kad vēl varēja iesniegt pieteikumus. Tātad gala rezultātā mēs esam saņēmuši 13 pieteikumus uz vēlēšanu komisiju. Zemāk tabuliņā šeit es apkopojos no varbūt to informāciju, kas ir iesniedzēja. Es nedomāju, ka konkrēta dzīves vieta un personas kocījums ir vai dzimšana dati ir būtiski. Tātad tā ir dzīves vieta, tā ir darba vieta, tas, kas ir obligāti jānorāda pieteicēni, tā ir, vai viņš ir bijis vai nav strādājis pirms tam vēlēšanu komisijās. Un tātad mēs zinām, ka, ja persona sev piekrīt strādāt vēlēšanu komisijā, tātad viņa izvirza vai politiskā partija, domas deputāts vai 10 balstiesīgie Latvijas pilsoņi. Tātad šeit ir arī norādīts, kas ir izvirzījis konkrētās personas par vēlēšanu komisijas locekļu kandidātu. Tā procedūra būtu tāda, ņemot vērā, mums ir vajadzīgi 7, par katru no šīm vēlēšanu komisijas kandidāti ir jābalso atsevišķi. Tas, kurš saņems vislielāko balsu skaitu, 7, tātad tie būs arī šī komisija. Visticamāk, ja balsu skaits būs kaut kur vienāds, tad par tiem, ja būs pāri 7, un vairāk jums būs jāpārbalso. Nu, es nezinu, jo jūs nepārbalsosiet, jums būs jāmaina komisijas locekļu skaits. Pārējie paliek, ja viņi vien ir saņēmuši, vispār nav noraidīti kā vēlēšanu komisijas locekļi, ja viņi vienkārši ar mazāku balsu skaitu paliek aiz strīpes, tad viņi ir kandidāti. Gadījumā, ja kāds no vēlēšanu komisijas locekļiem šo 4 gadu laikā uzraksta iesniegumu vai kādu iemeslu dēļ viņš uz laiku, kas varētu būt dekrēta laiks vai arī atsakās un aiziet no vēlēšanu komisijas, tad ņem nākošo kandidātu ar lielāko balsu skaitu. Tas ir no procedūras viedokļa. Šim priekšsēdētājs dos vārdu iepriekšējai vēlēšanu komisijas priekšsēdētājai. Nu, varbūt, lai jūs... Paldies. Ja kā... Gribētu dot vārdu, tātad... Agitei Bērtmanai, kas iepriekšējā pusgadā vadīja vēlēšanu komisiju un pārņēma vadību tiekšņi, jo iepriekšējā locekulē tie situācija, ka viņu es nevarēju vadīt. Un tātad mums bija arī zinām tāda secinājuma pēc pēdējām vēlēšanām, un arī Agitei Bērtmanai bija priekšlikums, ka mums ir jāmaina šī sistēma un arhitektūra starp vēlēšanu komisijām, un pateicoties viņai, mēs arī esam mainījuši šo nolikumu. Bet mēs esam tikuši līdz vēlēšanām, un es arī gribēju varbūt arī šajā pašā loģikā paust varbūt ieteikumus deputātiem, katrs deputāts brīvi balsos līdz pozitīvus mīnusiņus, bet mēs balsosim atklāti.
Bet varbūt kādi jūsu ieteikumi, kā veidot šo sastāvu, lai mums izveidojas spēcīga novada vēlēšana komiteja, un kaut kad vēlāk komisija būs jāveido iecirkņu vēlēšanu komisijas vesels trīs. Kādiem apsvērumiem būtu jābūt par labu vienai otrai komisiju veidojumam, kādiem būtu izvēlēt par labu vienam otriem cilvēkiem, nu, principus, kādi būtu jūs ieteikumi? Es izstāstīšu. Līdz šim iecirkņu, tiksim tā, Ātri būtu vēlēšana komisija darbojās tā, gan organizēja vēlēšanu procesu, gan arī nodrošināja darbu pašos iecirkņus. Šobrīd ar citi trīs iecirkņi, tātad šī te vēlēšana komisija organizē šo darbu, bet fiziski nedarbojas nevienā no šiem iecirkņiem. Tiks veidotas trīs atsevišķas iecirkņu komisijas, kuros atkal vajadzēs savu priekšsēdētāju, savu sekretāru un savus darbiniekus. Tādēļ, nu, es arī rosinātu, ka tas, ka ir 7 cilvēki, nevis 15 cilvēki, ir svarīgi, lai komisija būtu komanda, kas strādā un nodarbojas tieši ar organizatoriskiem jautājumiem. Es, protams, nevaru norādīt, lai kā es varu teikt tikai savus tos ieteikumus, jo iesniegumi ir 13 un viens ir tikai 7. Ko tu kurā pirkstā gribi, visi ir visādi. Tas, ko es varētu ieteikt jums ir, es esmu pati ar mieru uzņemties atkal turpmāk šo te vēlēšanu komisijas vadību. Tieši tāpat es priecētos redzēt Andru Stradiņu šajā sastāvā, jo viņa jau daudzkārt ir bijusi, un viņai ir pieredze, un ar juridisku līderu un lasīšanu viss ir kārtībā. Tad divi nākamie nocekļi, ko es varētu ieteikt, ir Andra Meona un Andra Tuliša. Šīs abas ir arī daudzkārt strādājušas, viņas zina no iekšpuses, kādas ir vajadzības, tātad, kas ir jānodrošina. Nākamais ir Ilze Bērziņa, ko es pazīstu personīgi, viņa arī strādājusi gan kā pieredzētā persona, gan kā komisijas loceklis. Signiņa Roze, jo vēlēšanas notiks šajās tērpās, un viņa ir tā, kura vislabāk pārzina gan noslodzi, gan to visu, kas saistīts šeit, saistībā ar kultūras centra darbu, un Liena Kapitonova. Mēs tagad iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās saskārāmies ar to, ka mēs esam cilvēki šeit no malas. Es nestrādāju domē, es nezinu, kuras kabineta durvis vērtu un pie kurām klauvēt. Es nezinu iepirkumu secību, kārtību, kādā tiek norakstīts vai tāds šīs te visas nianses. Būtu vienkārši fantastiski, ja mums būtu šīs te cilvēks, kas ir sekretāri, kas arī saņem visu korespondenci un pirmā apstrādā mums nodrošināt šo informāciju sapratni, gan arī cilvēks, uz ko mums valstīties tīri organizatoriskos, domas iekšējos organizatoriskos jautājumos, kurus es diemžēl nepārzinu. Par pārējiem cilvēkiem, kā jau es teicu, ir 13 iesniegumi un ir sāpīgi kādu svītot laukā, svarīgi tas, ka ir nepieciešama šī komanda, un tur ir arī palika, kā es tā mans ieteikumu svītas, daudz tādu cilvēku, kas ir ar pieredzi, bet ir vēlreiz, es pateikšu, mums iecirkņi. Un iecirkņos vajadzēs priekšsēdētājus, iecirkņos vajadzēs sekretārus. Ja, piemēram, Laija Sukaču, kas ir vairāk kādu bijusi, nu viņa raksta trīs reizes, un es, ka tur sanāk vairāk, bet es nesprīdēšos, viņa varētu, tiksim, vadīt varbūt kādu iecirkņu, jo viņai ir pieredze. Paldies. Vai deputātiem ir kaut kādi jautājumi Evitei Kāpē vai Agitei Bertmanei, iepriekšējai komisijas vadītājai, vai varam sākt balsošanu? Pa katru lūdzu. Pēc vēlēšanu man būs viedoklis ieteikums nebalsot ne par vienu sociālu darbiniem, vai visu, kas ir saistīts ar sociālu dienestu būs. Sapat no Ievas Pozas meiku, beidot ar Andru Tulišu. Kā arī man ir ieteikums nebalsot par Andru Stradiņu, kuri jums ir sekretārijai. Jā. Bet tā, ka viņa maldina cilvēkus, es runāju par vēlotēm, kas no saskaņas bija spēlējis ar to, ka cilvēks kaut kādu liku pantu nezināja. Ja? Vajadzēja visus vārdus pārbaudīt, ja? Sēdēt un lasīt. Man liekas, tas ir, nu, slandami, jā, teikt vēlotam, tu esi svešs cilvēks, tu neiet, tev nedrīkst ienākt kaut kādā dzīvokli, un kāpēc vispār sociāls dienests brauc uz tiem visiem vizītēm,
un pie cilvēkiem invalīdiem, tas arī nav normāli. Un vēl pasakiet man paldies, ka tas viss nav publiski publicēts, vispār tas, kur jau notika. Un ko cilvēki paši runa, ka pirms vēlēšanām sociālās dienesta darbinieki gāja un runāja. Man liekas, tas ir kauns apšiem. Tātad, ja es pareizi sapratu principu, man būtu labi, ka vēlēšanu komisijā piedalās sociālā dienesta darbinieki nav. Vai viņa ģimenes loci. Tā es tā kā sapratu, ka tas ir tas princips, ko jūs iesakāt. Neatkarīgi cilvēki. Man ieteikot valstu par neatkarīgi cilvēki, kas nav saistīt. Bet es saprīšu otrā, tad visi sociālā darbinieki ir politiski angažēti. Es nesaku visi. Es konkrēti pateicu par... Kaut kādā veidā ietekmē cilvēku. Es neteicu visi. Es teicu par konkrēti par tiem cilvēkiem, kuriem minēju. Labi, es sapratu. Jā. Paldies. Kādu lūdzu vēl ieteikumi, viedokļi? Es savā ziņā piekrītu tam, ko saka Karīna, ka šeit vajadzētu tā kā varbūt tādu lielāku sabiedrības pārstāvniecību. Un tiešām šis sociālo darbinieku proporcija, ka varbūt nespēja vienu spēku, varbūt jau. Tur gan šī daudzvērtība varētu būt dažādiem sociālajiem slāņiem, dažādiem politiskiem pārstāvniecībām, vai es nezinu. Visi varēja pieteikties. Vēlēšana. Kur ir jūsu izvirzītās kandidatūras? Kādā veidā neietekmē vēlēšana. Es redzu tikai to, ka vēlēšanas komisijas priekšsēdētāji nozauc 7 cilvēku, kur viņi atbalstītu, kur visi ir izvirzītāji no esošās koalīcijas pozīcijas puses. Ja jūs dabūsiet vēlēšanas, kas nāk, tad mēs paskatīsimies. Dabūna cilvēku. Kolēģi, pie manis atnāk 5 domas darbinieki, es viņus visus 5 izvirzīju, pa arī zinu, ka daļai darbinieki nav pieredze, un viņi maz nevar vinēt, bet es nevienam neatpat, ja pie manis nāk, es gribu strādāt, es to cilvēku izvirzu, jā, un pateikt darbinieki, ka es esmu, ka viņi man politiski vai kaut kā partijiski lojāli, tas ir smieklīgi, es te apnācu, un reģionālajās te jau bija, un pa kopurs te balsojies vienam nejautāt. Un mans pienākums tāpat tās kā jums ir, ja jums vēršās kāds cilvēks, kas grib strādāt, vai 10 cilvēku apvienību to veido, vai politiskā partija, un tad tie ir vienīgie vārti, kā vispār var tikt izvirdīt. Bet mums liekam roku sirds, mums nav, manuprāt, jābūt angažētiem, ka tikai mūsu partija viedis. Tad, ja kurš iet savu šiem vārtiem, citu vārtu nav. Tāda ir likumā noteiktā procedūra, tātad katram no mums var būt situācija, ka mums ir jāpiedāvā kandidāti. Es izstāstīju par saviem 5, re, kur viņi redzami, katrs no jums drīkstēs piedāvāt 7 kandidātus. Jā, es lieku roku sirds. Tomēr līdzīgi kā balsojumā pa komitejām, balsojums ir politisks. Balsojums ir politisks, un tātad mums ir, mēs nezinām, vai pieteiksies 7 vai 27, bet mums ir šoreiz situācija, ka mums tātad atkal būs jāizvēlās. Tāpēc man likās svarīgi saprast pieredze. Otrs princips, ko es dzirdēju no Bērkmanas kundzes, ka ir vajadzīgs vismaz viens cilvēks, kurš pārzina to domas tehnokrātiju, tāpēc, ka ir vajadzīgs pildspalvas, bet no urnas un kastes un sagatavot tehniski. Tātad sanāk agrāk šo funkciju veica Edīta. Edīta, par cik kājas vēlēšanām nepiedalījās, un gāja ļoti grūti tieši šajās vēlēšanās, jo tieši šajās nebija neviena doma darbinieks, kurš pārzina tieši domas birokrātisko sistēmu. Vadītājs, tad, kā saka, pusi laidam izistērēja uz elementārām lietām, kā dabūt pilspaus vai papīrs. Un tas arī man likās svarīgi, jo tātad, mums ir vajadzīga pieredze, mums arī vajadzīgs ir kāds, var teikt, tehniskais sekretariāta funkcija, jo viņi ir vēlēti un tikai 7, mums nevaram likt vēlētas un nav kaut kādas sekretāras to virs, mums tādas iespējas nav. Tad ieteikums ir vismaz vienu domu darbinieku, vai tā ir Liene Kapitona, vai tā ir Sigita Jakobsona, vai tā ir Ingūna Kruzlovska, vai tā ir Liene Krūze, kurš tad bija vēl vairāk vēl. Vai Signija Roze, nu, ir 5 domas vai domas sistēma cilvēki, tie paši arī sociālai, bet nu, tie jau mazāk pārzina citā mājā. Bet būtu labi vismaz vienu no šiem, manuprāt, ielikt, jo nu, tas vienkārši darbam vajadzīgs.
pārējiem es teiktu vairāk šis pieredzes arguments, jo novada komisija jābūt ir vairāk vērstējušo metodisku atbalstu iecirkņu komisijām un strīdus risināšanu. Nu, tajā brīdī, kad viņi notiek, viņi sazinās ar cimderu un risinām ātri, operatīvi jautājumu, viņiem jābūt ir zinošiem. Atšķirībā no vēlēšanu komisiju, kur ir ļoti būtiski, ka zinošs ir tieši vēlēšanu iecirkņu komisijas vadītājs, viņam ir būtu vajadzīga šī pieredze, bet tur varbūt arī vienkārši partiju pārstāvji, kas varbūt nav pieredze, bet viņi novēro zināmā mērā vai var atskaitīties, nu, vai kad izskatījās godīgi vai negodīgi, bet nu, kopā viņi bariņā to darbu nodara, bet tādi sarežģīti juridiski jautājumi viņiem nav jāsaka, tāpēc mums ir šī novada komisija par virsu. Tātad šobrīd mums ir svarīgi saprast, kā sadalās šie cilvēciņi, jo visus mēs iebalsot nevaram. Komisija nav nekāda sakara ar partiju, nekāda. Tas ir iedzīvotāji iesakās, un mēs redzot cilvēku un zinot cilvēku, kas var šo darbu darīt debilāri. Vēlēšanas un balsojums ir pilnīgi brīvs, par ko gribat, par to balsojumu. Un ko iebalsos, tas arī strādās. To, ko es gribu papildināt, ka neviens no šiem, ņemot vērā, mums ir cita kārtība, ņemot vērā izskanējuši par braukstošanu mājās vai pie urnām stāvēšanu, neviens no šiem cilvēkiem nestāvēs ne pie urnām, ne brauks mājās, ne arī sēdēs pie galdiem. Šie būs tie, kas organizēs. Kas brauks mājās, kas strādās iecirkņu stāvot pie žurnām, būs iecirkņu vēlēšanu komisijas, uz kurām būs jaunas pieteikumi, kur varēs pieteikties, un no tiem cilvēkiem veidos tās iecirkņu komisijas. Paldies! Tas bija vairāk vērts uz sociālo dienu. Cilvēkiem es saprotu, ka viņi kādā veidā nebūs kontaktā ar vēlētājiem. Paldies! Kolēģi, ja vairāk ierosinājumu nav, tad varbūt uzsākam vēlēšanu, mums jābalso par katru vienu. Par katru vienu, jā. Un tad mēs balsojam tādā secībā, kā ir iesniegt iesniegumi. Kā viņi sarakstā. Tā viņi sarakstā parādīti. Tātad sākam balsojumu par pirmo kandidātu, Ingūna Kozlovska. Kurš par? Lūdzu balsojumu. Neviens par, kurš pret. Atturās. 14. atturās. Paldies. Lūdzu, fiksēt rezultātu. Lūdzu. Adrija Keiša. Ja šeit ir 13 cilvēki, es piemēram personīgi nezinu nevienu no 13 cilvēkiem. Es zinu, kāds ir kādam meita, bet es to cilvēku nezinu. Reāli es nevaru balsot pāris un pret. Es arī, kolēģi. Es par visiem 13 balsošu, ka es atturos, jo es viņus neesmu redzējusi sejā, es viņus nezinu kā cilvēkus. Šis balsojums kaut kāds dīvais. Bet kā jūs iedomājat, tad man jautājums, jūs kā deputāti, kāpēc neizvirzējāt sev 17 pazīstamus cilvēkus? Jūs nevarat neizveidot vēlēšanu komisiju? Jums likums ir vēlēšanu. Es pateicu savu viedokli par 13 cilvēkiem. Es varu balsot par cilvēku, kuru es pazīstu. Kolēģi, jūs pazīstat vecos kolhozniekus un sociālo darbinieku. Kolēģi, jūs praktiski pazīstat. Ja es tos cilvēkus redzētu šeit priekšā, es teiktu, jā, es to pazīstu. Kas jums te nāk? Kas jums te nāk? Pēteris saku savu viedokli. Tātad jūs ieteikums, ka mums vajadzēja uzaicināt visus 13 un viņu priekšā. Mums nav jāaicināt. Mums nav tiesība vārdu prasīt. Te mums nav nekāda izstāde kaķa, kur atnāk un kāds viņš izskatās. Ja jūs vēlties, es jums varu iedot... Domājiet, ko jūs runājat. Nu, bet jūs... Jūs kā nekā esat juriste. Bet jūs nevarat prasīt nāk cilvēkiem un stāvēt priekšā. Jūs kā juriste domājiet, ko jūs varat. Es tieši domāju, jūs kā deputātiem ir jādomā. Jūs nedomājat. Jūs runājat par cilvēkiem. Jūs laikam... Kolēģi, es apturu debatas, mēs esam sākuši balsošanas procedūru. Pārējot visas robežas. Paldies, mēs esam nobalsojuši par pirmo no 13 kandidātiem. Otrais kandidāts, tātad ekrānā redzams, kā tad Antra Meola informēja, tātad dzīvesvieta ādaša, darba vieta sociālās dienestas, pieredze darbā vēlēšana komisijā divas reizes, iesniedzējis Pēters Balzāns.
tā ir jau izsvērtāka informācija par katru kandidātu, kurš, nu, mēs vismaz zinām darbu vietu un vai viņam ir liela vai maza pieredze. Tātad lūdzu balsojums par Antru Meolu. Kurš atbalsta Antru Meolu par kandidātu vēlēšanu komisijas sastāvā? Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. No kura galva? Lūdzu. Jāns Nevels par. Jāns Nevels par. Valēja Lāns par. Pūtriks par. Māris Spindļuks par. Pēcīgs Valzāns par. Pēcīgs Valzāns par. Rāds Kulīgi pret. Lūdzēt Bojārs atturās. Edviņš Šekārs atturās. Adriekīš atturās. Karīnīs Kudāpurs. Paldies. Lūdzu fiksēt rezultātu. 8 par 1 pret atturās 4. Paldies. Trešais kandidāts Anda Tūliša, dzīvesvieta ādreša, darbvieta sociālais dienests, pieredze vēlēšana komisijā 4 reizes, iesniedzējis Pēters Balzāns. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta Andras Tūlišas kandidatūru vēlēšana komisijas locekļu amatam. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Mums nevēlas par. Herā, vēlēšana komisijas. Valērija, Valāns par. Jā, Pēters par. Pēters Kultūras par. Mārs Viņģuks par. Pēdējais Balzāns par. Pēdējais Balzāns par. Mārs Kūrži pret. Lūdzēt Bojārs atturās. Edviņš Šekārs atturās. Adriekīš atturās. Karīnīs Kudāpurs. Paldies, lūdzu fiksēt rezultātu. 8 par, 1 pret, atturās 4. Skatām kandidātu numur 4. Zani Kuguliņa, dzīvesvieta ādeži, darba vieta Biedrība zaļa ādeži, darbs vēlēšana komisijā vienu reizi, iesniedzējis Gundars Bojārs. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta Zanes Kubuliņas kandidatūru. Kurš par? Lūdzu pers... Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jānis Nevels atbalsts. Herald Dārkusam atbalsts. Valērija Holanda atbalsts. Sanis Kristīgi par. Jānis Pēters atbalsts. Pēters Kultūras atbalsts. Mārs Kundiks par. Pēters Galvans atturās. Edgars Vērnes par. Edgars par. Edgars Šerkais atturās. Edgars atturās. Edgars Rudolfs atturās. Lūdzu rezultātu. Pieci par, deviņi atturas. Deviņi atturas. Skatām kandidātu Ilze Bērziņa, dzīvesvieta ādeža, darbvieta ādeža Rīvā Valdorfa skola, darbs vēlēšana komisijā pieredz divas reizes, iesnieguši 10 valstiesīgie Latvijas pilsoņi. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta Ilze Bērziņas kandidatūru? Kurš par? Lūdzu balsojumu. Dāvs nevis par. Dāvs un par. Valērija, Lāvs un par. Jārbēdus par. Pēdējais Kultūras par. Mārs Sprindžuks atturās. Pēdējais Balzāns par. Pēdējais Balzāns par. Es būtu par. Pēdējais Bojārs par. Pēdējais Šerkais atturās. Adriekīš atturās. Pēdējais Kultūras. Lūdzu rezultātu. 10 par, 4 atturās. Paldies! Lūdzu skatām kandidātu Signiju Rozi, dzīvesvieta ādežu, darbvieta kultūras centrs, ādežu kultūras centrs, pieredze divas reizes vēlēšanu komisijā, iesniedzējis Māris Spindžuks. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta Signijas Rozi kandidātu, kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jāsnēlis par. Valērijas par. Kristīnas Rīsakā. Jā, Pēters atturās. Pēters Kultūras par. Mārs Spindžuks par. Pēters Balzāns par. Pēters Balzāns par. Aizkūrīgs par. Mūdēt Bojārs atturās. Edviņš Šerkais atturās. Adriekīš atturās. Karīnīs Kudāpurs atturās. Lūdzu rezultātu. Deviņi par, pieci atturas. Paldies! Skatām kandidātu
Liena Krūze. Liena Krūze. Darba vieta Ādaļu dome, Ādaļu būvalde. Dalība vēlēšana komisijā trīs reizes iesniedzējis Mārs Springus. Lūdzu balsojumu. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Personālu par? Herolda Ādaļs. Valērija Tumāna par. Kristīna Sevicka. Jā, Petrs Atkins. Pēters Kūdurs par. Mārs Springus atturās. Pēteris Balzāns par. Pēteris Atkins par. Ērkundi par. Mūdēš Bojāns par. Edmīts Šeturis atturis. Arvija Keņš atturis. Karējās Buda par. Astoņi par, seši atturās. Paldies! Skatām kandidātu Agita Bergmane. Dzīves vieta Ādaļš, darba vieta Ādaļš Vīro Valdorskola, pieredze vēlēšanā komisija 8 reizes, izvirzījuši 10 baltiesīgajie Latvijas pilsoņi. Lūdzu balsojumu. Kurš par Agitas Bergmanes kandidātu? Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Personālu par. Herolda Ādaļsona par. Valērija Tumāna par. Jānis Beģers par. Beģers Kultūras par. Mārs Spindžuks par. Pēteris Balzāns par. Pēteris Balzāns par. Aizmūdus pret. Mūdēš Bajās par. Pēteris Šeitās atpūtas. Arvija Keņš atpūtas. Pēteris Būda pret. Uz rezultātu 10 par, 2 atturas, 2 pret. Paldies! Nākamais kandidāts Kristīne Krūmiņa. Darba dzīves vieta Ādaži, darba vieta Valsts policijas kriminālistikas pārvalde, darbs vēlēšana komisija 8 reizes izvirzījuši 10 balstiesīgie Latvijas pilsoņi. Lūdzu balsojumu. Kurš par Kristīnas Krūmiņas kandidatūru? Kurš par? Kurš atturās? Skaitam. Tad par viens... Nē. Personāla balsojums. Visi, tātad atturās visi 14 deputāti pret nav. Paldies, fiksējumi rezultātu. Antra Krūmiņa, Antra Stradiņa, dzīves vieta Ādaži, darba vieta Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes Saulkrastu iecirknis, darbs vēlēšana komisijā 12 reizes, izvirzītājs Pēteris Balzāns. Lūdzu balsojumu. Kurš atbalsta Antru Stradiņas kandidatūru? Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Herolda Ādaļsona par. Valērija Tumāna par. Kristīna Sevicka par. Jānis Beters par. Pēteris Kultūras par. Mārs Spindžuks par. Pēteris Balzāns par. Mārs Spindžuks par. Ērkundis par. Mūdēš Bojāns par. Edmīts Šeturis par. Arvija Keņš atturis. Karējās Buda atturis. Paldies, lūdzu rezultātu. 12 par, 2 atturās. Paldies. Domas beigās, mēs šobrīd nedrīkstam vēl kopā. Vēl 3 kandidāti. Sigita Jākupsona, dzīves vieta Ādaži, darba vieta Ādaži no Domas būvalde. Pieredze vēlēšana komisijā nav. Izvirzītājs Mārs Spindžuks. Lūdzu balsojumu. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Karīnas Būda par. Arvija Keņš atturis. Edmīts Šeturis atturis. Mūdēš Bojāns atturis. Aizmūdēs par. Mārs Spindžuks. Pēteris Balzāns atturis. Mārs Spindžuks atturis. Pēteris Kultūras atturis. Jā, Pēteris atturis. Kristīnas Sevicka atturis. Valērija Tumāna atturis. Herolda Ādaļsona atturis. Jāsmā atturis. Lūdzu rezultātu 3 par, 3 par 11 atturās. Tātad skatām kandidātu Lienu Kapitonovu, dzīves vieta Carnikava, darbs Ādaļu nolūk dūmē, pieredze vēlēšana komisijā nav, izvirzītājs Mārs Spindžuks. Lūdzu balsojumu. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jānis Mārs par. Herolda Ādaļsona par. Valērija Tumāna par. Jā, bet es par.
Pēteris Balzāns parks. Pēteris Balzāns parks. Budas Bojārs Saturs. Edvins Šerbērs parks. Adrija Kīša Saturs. Karolis Budas parks. Divpadsmit par, divi atturs. Divpadsmit par, divi atturs. Paldies. Un pēdējais kandidāts, es nevienu neizlēju, ja? Laila Subaču, dzīves vietā Adaža, darbs pieredze neatliekamās medicīnas palīdzības dienests, pieredze vēlēšana komisijā trīs reizes, izvirzītāja Liana Kumpura. Lūdzu balsojumu, kurš atbalsta Laila Subaču kandidatūru, kurš par, lūdzu personālu balsojumu. Karolis Budas parks. Adrija Kīša Saturs. Edvins Šerbērs parks. Budas Bojārs parks. Ir Balzāns parka. Māsu Pindu Saturas. Vietiši Lūdzuks parka. Jāna Vietiši parka. Kristiņa Sevits Kārkārs. Olevijas Pulāns parka. Jāna Vārtsāna. Jāna Vārtsāna. Paldies. Lūdzu rezultātu. Par 5-9 atturas. Tad es lūdzu protokolētāju saskaitīt lielāko balsu ieguvējus. Ja fiksējam rezultātu, nosaucam varbūt visus un tādus. Varbūt nosaucam lielāko balsu ieguvēju skaitu un tad ejam uz leju. Tātad 12 balsis par ir ieguvuši Antra Stradiņa un Liena Kapitonova. 10 Tātad es rakstu 13, ja? 12. 12. Kas vēl bija? Antra Stradiņa ir 12 balsis. 12. Tālāk 10 balsis ir ieguvuši Ilze Bērziņa. 10. Un Agita Berkmane. 10. 9 balsis ir ieguvuši Signija Roze. 9. Un par 8 balsīm ir Antra Meola, Anda Tuliša un Liene Krūze. Tas nozīmē, ka mums šobrīd sanāk 8, tad par šiem trījiem, kuriem vienādu valsts skaitu būtu jāpārbalst. Antra Meola, Anda Tuliša un Liene Krūze. Liene Krūze. Uj, es apvainojos Antrai Meola ar 7 valsts. 8, tad tā arī Antrai Meola ir 8. Jā, par 8. A, 7. vieta, 7. 8. un 6. vietu dala šīs trīs personas. Tad mums ir 7 cilvēki sastāsts, mums būtu otrais jābalso par šīm trijām personām. Par šīm trijām personām, tātad kādi ieliek krāsas vai visu saprot. Un Liena Krūze. Tā, kolēģi, uzsākam tad balsošu vēl komisijas locekļu balsojumu otro kārtu. Mums tā tad ir trīs kandidāti iekuši vienādu balsu skaitu. Mums no trījiem būs jāizvēlās divi. Tātad aicinu pārbalsot Antru Meolu, Andu Tulišu un Lienu Krūzi. Balsojam šobrīd tātad par kandidātu Antra Meola. Kurš atbalsta Antras Meolas kandidēšanu uz vēlēšanu komisiju? Kurš par personālu balsojumu? Jāsnīgs
Jānis Lāsporta. Jā, daudz un par. Valērija Kulāna par. Kristīna Sevic par par. Jā, teiks. Jūtiek kultūras autoris. Mārs Sprindžuks par. Pēteris Balzāns par. Edgars Varnēs par. Kulāna par. Saturis. Edgars Šērbērs Saturis. Atriekēja Šaturis. Karējās Kulātoris. Septiņi par, viens pret, seši, paldies. Balsojam par kandidātu Andra Tuliša. Andra Tuliša, kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jāuzdāvus atpēc. Evaldāvus par. Valērija Kulāna par. Jūtiešs Kulturs par. Mārs Sprindžuks par. Pēteris Balzāns par. Edgars Varnēs Saturis. Gunnars Vajārs Saturis. Edgars Šērbērs Saturis. Atriekēja Šaturis. Karējās Kulāturis. Lūdzu rezultātu. Tāds pēc kā iepriekšējais. Septiņi par, viens atpakaļ. Viens pret, seši Saturis. Septiņi par, jā, viens pret, seši Saturis. Labi, labi, toreiz mums jāpārnies. Balsojam par kandidātu Liene Krūze. Kurš par, lūdzu personālu balsojumu? Jānis Lāns par. Evaldāvus un Saturis. Valērija Kulāna par. Kristīna Sevic par. Jā, Valērija Saturis. Jūtiešs Kulturs par. Māris Sprindžuks Saturis. Pēteris Balzāns par. Edgars Varnēs par. Aizkundis par. Vajārs par. Valērija Šērbērs par. Atriekēja Šaturis. Karējās Kulāna. Lūdzu rezultāti. Astoņi. Tā. Tagad mums paliek... Tā tad ir ievēlēta Liene Krūze. Mums ir jāpārbalso divas kandidātes ar vienā punktu skaitu. Antra Meola un Anda Tuliša. Tātad sākam vēlēšanu trešo kārtu un balsojam atkārtot. Tāpēc viņām bija septiņi par, un septiņas par abām bija vienā, un mums vienalga nav viens pēc. Viens ir pat daudz. Divi vienādi. Nu, divi vienādi skaiti. Mums ir vajadzīgs viens, kuram ir vairāk. Mums ir vēlreiz jābalso. Tā, aicinu balsot atkārtot trešo reizi par Antru Meolu. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jānis Lāns par. Evaldāvus un par. Valērija Kulāna par. Kristīna Sevic par. Jā, Edgars Saturis. Jūtiešs Kulturs par. Mārs Sprindžuks par. Pēteris Balzāns par. Edgars Varnēs par. Aizpūlis. Gunnars Vajārs Saturis. Edgars Šērbērs Saturis. Atriekēja Šaturis. Karējās Kulāturis. Lūdzu fiksēt rezultātus. Astoņi, viens pieci. Astoņi par, viens pret pieci. Atturās. Balsojam par kandidātu Andu Tulišu. Kurš par? Lūdzu personālu balsojumu. Jānis Lāns Saturis. Evaldāvus un Saturis. Valērija Kulāna par. Kristīna Sevic Saturis. Jānis Lāns Saturis. Mārs. Pēters Putraks. Pēters Putraks. Par vai pret? Droši. Par. Par. Mārs Sprindžuks par. Pret. Labi. Pēters Putraks pret Mārs Sprindžuks par. Pēteru Kalzom Saturis. Edgars Varnēs Saturis. Aizkundis par. Pēters Putraks. Vajārs Saturis. Edgars Varnēs Saturis. Atriekēja Šaturis. Karējās Kulāturis. Nu, šitā balsošana vēl nav bijis. Trīs par, viens pret, un pārējā atlikušie bija viens, trīs, desmit, atlikus. Tātad Meolai astoņi par, un tātad, Tulišai trīs par. No šīm trījiem papildus tātad ir ievēlta Liene Krūze un Antra Meola.
Tad varbūt lūdzu nosaukt komisijas sastāvu, kā ir tagad pēc visām kārtām, kur ir iegūši balsu vairākumu. Mums ir vairāk balsu, un visiem kopā nav vajadzīgs. Nē, mēs par katru stundam. Antra Stradiņa, Liena Kapitonova, Agita Bergmane, Ilze Bērziņa, Signija Roze, Liena Krūze, Antra Meola ir vēlēšana komisijas sastāvā. Paldies! Tātad apsveicam jauno novada vēlēšanu komisiju, lai veicās darbos. Paldies! Atgriežamies pie Dūmas sēdes darba kārtības. Tātad mums ir jautājums numur 38 par grozījumiem starpinstitucionālu nepilngadīgo lietu komisijā ziņo sprindžus. Tātad informēju, ka esam saņēmuši vēstuli no Saulkrastu, kaut kas te nevarās, policijas priekšnieka ar aicinājumu atsaukt darbinieku Antru Stradiņu sakarā ar mainītiem amata pienākumiem. Viņa vairs nevarēs tik daudz veltīt laiku tieši ārbažiem, viņai ir uzticēta atbildība par visiem novadiem. Un viņi rekomendē citu policijas darbinieku, valsts policijas darbinieku, kurš strādā tieši ar nepilngadīgo lietām. Un otra lieta ir, varbūt tev ir kāpa, ir spēkā stājies. Spēkā 15. septembrī spēkā stājušies jauni noteikumi par tieši par sadarbību, starpinstitucionālo sadarbību, un tur ir noteikts, ka šajā komisijā obligāti ir jābūt šīta bāriņties sociālais, bet no tā, ko mēs tā kā lēmām, ka tad ir noteikts, ka ir valsts policijas pārstāvs, ja nav pašvaldības policijas pārstāvi vai pašvaldības policija, vai pašvaldība nav izveidojuši pašvaldības policiju. Policija obligāti vairs nav noteikts, kad sastāvā jābūt ir gan valsts policijas pārstāvi, gan pašvaldības policijas pārstāvi. Bet tas, kas ar jauniem noteikumiem ir noteikts, ka šajā sastāvā obligāti ir jābūt izglītības speciālisti. Līdz ar to mums ir noteikti jāpapildina šī komisija ar Ināru Briedi, kas ir mūsu izglītības speciālists, par to, vai Antrai Stradiņai, kā jau priekšsēdētāji teica, neiedeva amata savienošanas atļauju. Līdz ar to Antra Stradiņa šajā komisijā strādāt nevar. Šāda amata savienošanas atļauja ir iedevusi, valsts policija ir devusi kārtības policijas nodaļas inspektorei Līgai Ieviņai Silgailai. Jāatceraties, ka mums sākotnējā versijā, ka bija 10 cilvēku, ko mēs skatījām komitejā, nolēmām, ka mēs viņu veidojam no 7 cilvēku sastāvā, bija arī šī policijas pārstāve, un tad mēs vienu izņēmām ārā, lai ir mazāks sastāvs. Ja jūs arī gribat šajā kārtī, arī šajā sastāvā valsts policijas pārstāve, kas nav obligāts, bet valsts policija ierosina, ka ja jūs papildināt šo ar konkrētu cilvēku, tad mums vienkārši ir jāveic grozījumi šajā lēmā un jānosaka, ka šī komisija ir 8 cilvēku sastāvā, jo Ināru Briedi mēs nevaram nelikt, jo tāpēc, ka likums skaidri pasaka, ka tajā ir jābūt izglītības speciālistam. Tad, kolēģi, jums ir iespējami divi varianti – 8 cilvēku sastāvu komisija vai, ja ir 7 cilvēku sastāvu komisija, tad mums ir obligāti jāvēl Ināra Briede, jo to nosaka likums, ja? Jā, to nosaka likums, kad tajā starp komisijā ir jābūt pašvaldības izglītības pārvaldes izglītības speciālisti. Tad varbūt pirmais jautājums, vai deputāti, kā deputāti uzskata, vai atbalstīt 8 cilvēku sastāvu nepilngadīgo lietu komisiju? Starpinstitucionālo komisiju. Kurš uzskata, ka vajag 8 personas?
kurš pārkums izmēģināt. Ā, lūdzu, izteikties. Es atceros, bija ļoti nopietni pamatojumi par šo komisiju skaitlisko sastāvu visās komisijās. Par nepieciešanu nemainīgi. Es aicinātu palikt pie šiem septiņiem. Un ka mums nav vajadzīgs tas valsts policijas, jo likums arī nepasaka, un mums komisijā ir pašvaldības cilvēks, kas pašvaldības policijā strādā tieši ar nepilnīgo lietu. Vai kāds deputāts uztur 8 balsas, 8 kandidatūras? Nē. Tad jūs esat gatavi balsot par redakciju, kas ir piedāvāta. Jā. Tad lūdzu balsot, kurš atbalsta ekrānā redzamo lēmumu, tātad aizstāt no nepilnīgo lietu komisijas Antru Stradiņu ar Ināru Briedi, kurš par vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Un tātad jautājums numur 39 par attiekumu atbalstīt materiālu sagādu likmedāru lielā kalna uzbēršanai ziņo Natāļa Krasnava. Finanšu komiteja tika izskatīts jautājums par likmedāru īstenotāju publicis fonda par lūgumu atbalstīt materiālu sagādu likmedāru lielā kalna uzbēršanai. Finanšu komitejā lēmums neatbalstīt šo jautājumu atstāt bez virzības. Tomēr norāda, ka likumā par pašvaldībām, gan arī pašvaldības nolikumā ir pateikts, ka komitejas nepieņem lēmumus, komitejas dod tikai atzinumu. Līdz ar to ir nepieciešams domes lēmums neatbalstīt materiālu sagādu likmedāru lielā kalna uzbēršanu. Tāpēc lūdzu domu pieņemt lēmumu, negatīvo lēmumu. Piedokas vai? Piedokas, jā. Tāds jautājums, vai tagad uz katru vēstuli būs nepieciešams domas lēmums? Ja mēs viņu izsakām. Mēs droši vien, ka to pārprotam, un tā nevar būt. Domāju, ka tā nevar būt. Tā ir birokrātija augstākā mērā. Mēs novēmām atstāt bez virzības, un nu atstājam bez virzības. Tad jūs vispār neliekat uz komitejā. Ja jūs uzskatāt, ka šis jautājums nav skatāms komitejā, tad viņš netiek virzīts uz komiteju un atbalda ar vēstu. Komiteja lēma neatbalstīt. Komiteja nevar pieņemt lēmumu virzīt vai nevirzīt. Lēmumu pieņem doma. Tad iznāk lielāka atbildība uz mani, ja es redzu pastāvu. Jautājums, jūs varat skaidrēdzams attiec uz izpildvāru, kad arī ir adresēta doma, un es redzu viņi var nevirzīt visu. Es viņu var nevirzīt. Piemēram, mums tur prasta apšaušas federācija, un es redzu, ka tas nav domas lēmums, ka tas ir tīrī administrācija parāda tāpus. Viss skaidrs, ka mums viņas nedara šaušanai, jā, un viņi netērē domas laiku. Tad savukārt, ja šāds, kas ir izteikti politisks jautājums, es nevaru paļauties to, ka izpilddirektors vai finanses saka, ka nav Es nevaru vienpersoniski pateikt, kad nedosim likmedāru vai vienpersoniski. Jā, jo jūs varat arī lēmt. Tad mums tagad būs jālēm politiski. Tad viss Latvijas nokomunicētu. Jā, tieši tā. Tieši tā. Tieši tā. Es esmu arī kaut kādā rādījumā, tas algoritms apmēram tā kā es stāstīju. Ja es varu saprast, ka viņš nav politisks, tad es viņu varu nosīt nodaļiet administrācijai, bet šo es nevaru. Lai viņš ir politisks, tas ir valsts pasākums, kuru lai valsts finansē. Un mēs, ja gribam, atbalstam, ja mēs varam. Tas ir politisks lēmums. Lūdzu balsojam nekāds politisks lēmums. Kad esam norādījis, ka, ja ir negatīvs lēmums, tad ir obligāti jābūt. Ka gala lēmums. Lūdzu balsot, kurš atbalsta ekrānā redzamo lēmumu atteikt atbalstīt materiālu sagādu likmedāru lielā kalna uzbēršanai. Kurš atbalsta šo lēmumu? Kurš pat? Lūdzu personāla balsojumu. Jānis Nāzis pat. Ero balsojums. Kā arī pat. Pēdējais balsojums pat. Mēs tam mēs pat. Es būtu pat. Nu, dar ko jau es nepiedalos. Edmunds Šepērs nepiedalās mūsu. Atriekiņš Šepērs. Karjeras Brudautājs. Paldies. Lūdzu fiksēt rezultātu. Tad atgriežoties pie šā, ko mēs jau skatījām iepriekšējā komitejā un grozījām noteikumus, tātad, ko varams, es nelasīšu visu, tikai vienu no
to, ka atbilstoši likuma par pašvaldību 50. panta jēgai, patstāvīgo komiteju uzdevums ir sagatavot lēmumu projekts izskatīšanai domes sēdē. Komiteja nevar pieņemt galīgos lēmumus, jo tikai pašvaldības doma ir tiesīga pieņemt galīgos lēmumus. Tā, paldies, lēmums ir pieņemts ar, cik balsīm par? 10 par, 2 atturās un 2 nepiedalās balsošanā. Fiksēju. Paldies! Un tagad ir pēdējais dienas kārtības jautājums, bet tā ir arī slēgtā sēdes daļa, jo skat personas datus. Lūdzu, nepiedarošās personas atstāt zāli.